Pirmdienā G-Spots Džilindžers kopā ar labākajām tiešsaistes spēlēm pieaugušiem BCF kazino. Un pie mums ciemos šodien režisors, pedagogs Elmārs Seņkals. Sveiks, Elmār! Čau! Prieks tevi redzēt! Man arī! Es jau tev gribēju aicināt, tā kā visi tie skandāli bija, bet es padomāju, labāk pagaidīšu, kamēr bišķi viss nomierināsies, ka tu pats izanalizēsi kaut kādas lietas, un tad mēs mierīgāk parunāsim nekā uz karstām oglējiem. Kaut ko vēl sarunās, ne to nesabūšu sliktais, tā kā mēs neko ārā negriežam. Labi, ko tu tagad dari? Tagad es strādāju ar studentiem, pamatā akadēmijā. Pamatā akadēmijā? Nu, jā, man prīva sezona šobrīd, es biju viss saplānojis nacionālajiem teātriem. Nu, zin kā es biju. Ka pēdējā izrāde bija 14. septembris, nācīķī spēlēja dansoju. Jā. Un šo sezonu nebūs nevienu izrādu nedaisīs? Šajā sezonā nē. Tā labi. Jā, ja domājies, es man tā nav bijis sen, es tā kā bišķi pensionāra dzīve sāksies. Es strādāju ar studentiem, no rīta pamostos, no jāiet uz darbu, studenti tikai četros, nu tā. Tā es pavadu. Jau priecīga, vakaros laicīgi mājā. Nu, studentiem sanāk pavēlāk reizēm. Es tagad sesiju biju, mēs tā strādājām līdz 11. vakarā reizēm. Tikko jūs... Kaju jūs taisījāt fragmentus? Kaju, jā. Kaļināt? Ļoti labi. Baigi apmierināts pats esmu. Kaut ko taisīt tajā virzienā, kā tu naciķī taisīt to kaju savu laiku? Kaut kā jā, es mēģināju, man bija svarīgi, ka tie studenti kādreiz nu, vispār pamēģina to trepļo paspēlēt. Nu, viņiem taču nekad nebūs tāda iespēja. Varbūt. Es nezinu. Jo vairāk krievi karos, jau mazāk iespēja būs. Nu jā, nē, nu man bija 5 trepļevi, vienlaicīgu skatos. Forši tās koncepts labi bija. Nu, tas jau tā kā kairišam smiļģi. Nu jā. Tev nu, tikai par vienu mazāk. Nu, par vienu mazāk, jā. Nošpikonē kairiši. Nu nē, tas princips ir vec kā pasaule. Labi, tu akadēmijā tu vienu brīdi biji prorektors. Jā. Tagad tu esi tikai pasniedzējis? Tikai profesors. Profesors? Esmu profesors, jā. Pavēdzi, profesoru. Jā. Tagad nē, nu, doktoros es... mācies. Ne, jā, es studēju doktoros, un, jā, un man iedeva profesora amatu. Stūgi. Nu... Režisors, profesors uzreiz tā. Es domāju, kaut kas tāds... Nu, nē, nu man, zin kā, iedeva tāpēc, ka mums katedrā vajag būt kādam profesoram. Šobrīd pedagogi jau ir tik, cik viņi ir. Un es domāju, ka tas arī iemesls, skaidrs, nu kā, nu nav jau tik trak, man ir 10 gadu pieredze pedagoģijā. Nu jau, es domāju, ka arī daudz izdarīts. Pēdējais brīdis dabūt profesoru. Ko tad? Pēdējais brīdis bija dabūt profesoru. Nu jā, bet es par to, bet, es jau smējos pats par šo nosaukumu, profesors, es to neskatos, bet man jau, pat runājot par to prorektoru, tas jau arī bija saistība ar, nu, ar to, ka es jau biju mākslinieckais vadītājs Nacionālā teātrī to gadiņu. Un tad man bija pārējais posms, principā, uz puslodzi kā mākslinieckam vadītājam, puslodzi prorektoram. Un augustā man beidzās prorektors, un bija loģiski, ka mēs beidzam, un mēs bijām, domājam, secīgi atdot Dāvim Sīmanim šo matu. Un beigās es paliku nekur. Kā nekur? Pie studenti? Pie studentiem, nu jā, tā. Uzreiz ķeramies sapīgajām lietām vai mirīgi? Papizdeļi pa dzīvi vēl bišķi? Kā tu vēlies, Džilijs? Ar tevi... Tev daudz brīvais laiks, tu puķītis tādot. A, kur tu vēl izlasīji? Tavās intervijās gatavojos. Man bija liels pārsteigums, ka tu nu... Ka es puķītis tādu? Jā, ka tu redzi, kā tur izauga. Un ka tu pērkot tās sāklus. Es vasarās tādu. O, kas tev tas par pizdiņš vecums? Es nezinu, man laikam, man šitas sākās... Sarkovņiks tuvojās. Sarkovņiks, jā, laikam. Nē, nu man šitas sākās vasarā, Covid laikā. Un es pēkšu sapratu, kas pa kaifu. Paņemt, iestādīt, un tev kaut kas izauga. Vai ne? Ej, tu nost, un es pavilkos, es sapirkos, es savu sēklu stādīju visu pēc kārtas. Es iestādīju to sēkliņu, jā, jā. Man izauga tā puķi. Tieši tā, un es biju ārprātīgi priecīgs, man kā zemi Latgalē ir, un tad es tur vasaru stādīju. Kurā galā Latgalē? Pie Zilupas. Pie Zilupas? Pie robežas. Bet tu, tu nāc no Latgales pats? Nē, taču. Nē, man vārds vecāk no Latgales. Vecāki nāk no Latgales, vai es nē? Es nē, es piedzimu šeit, Rīgā un uzaugu Rīgā, bet man pilnīgi čanga. Vecāki jau bija pārvākušies Rīgā. Pārvākušies Rīgā. Tādā vietā.
Man visi ļoti daudz paudzēs čangaļi. Principā es tīrs čangals esmu. Pēc asinīm. Ja tu Rīgā piedzimst, kā tu var būt čangals? No asins čangaļi. Man visi radi vairākās paudzēs ir no Latgales. Visi. Uzas. Es to izpētīju. Nu, vismaz trīs paudzes. Četras. Tu zīmēji to ciltskoku? Kaut kāds skolas laikā, jā. Es varu savu pārmest, bet man nekad nav interesējis. Nu, tur kaut kādi to... Kas tur bija? Kas? Es pat arī aptuveni zinu, es nekad neesmu prašņājis. Man nekad neviens tā īpaši neko nav stāstījis. Un man tā baigi pofika. Man nav to kaut kādas sakņu sajūtas. Kaut kādas. Nu, man arī nē. Džilija, man jau arī nav. Es neesmu tāds arī fans. Ka es tikai pēdējā brīdī sāku interesēties, kas es esmu. Krieva asins ir, tāpēc ka uzvārds ir Krieva. Un tad es tur bišķi painteresējos. Nā, starp citu. Sinkov. Jā. Man ir krievu uzvārds. Un es domāju, no kurienes tas ir, bet izrādās tāpat tur krievi kā nav. Es tur sāku interesēties, bet man arī nav tā, ka es tur baigi esmu izpētījis, cik es atceros vecvecu māmiņu, kas man stāstīja par karu. To es tur cik es atceros, bet tālāk. Nerūpējamies mēs par savām saknēm. Nu. Nemēģinam izzināt. Varbūt es to sākšu darīt, tā ka vēl vecāks palikšu. Nebūs, tad darīt. Jāarbien mazāk liecinieku paliek. Jā, bet zini, man ļoti, ļoti, es vispār, bet godīgi sakot, esmu lepnis, kas man čangals. Ja, nu, es māku čangļu valodu, latgaļu, un man baigais prieks. Ka es... Man kādreiz, vienmēr, nu, tā kā, Jēkpils skaitās tur kaut kur uz robežas, un jēkpilieši nekad, nu, kādreiz vienmēr rakstās nost, tas tā kā uzbrauciens, ja viņi, viņus nosauc. Bet bija tā, ka es piemēram braucu ar Zilupas vilcienu pie Jēkabpils Krustpils stacijā, visi sāka runāt latviešu valodā pārgāju, jo viss vagons runā. Jā. Bija vai ne? Jā. Tur, nu, tur akrāk vai kaut kā Jēkabpilī uzskatīja par uzbraucienu, ja tu pa čangalu nosauc. Nu jā. Tur ne. Bet es starp citu runāju tā kā par tām sapnēm. Fatrīša bērēs, nu tur kaut ko sagatavo, kaut kāds tas runātājs, kaut kādu tekstu. Mm. Mutarīts vēl kaut ko, un es man par negodu uzzināju daudz jaunu par Fatrīti. Nu, ķipa, es viņam dzīvotu, es vēl neko par to nezināju. Un tagad bērēs, pēkšņi zināju, tas un tas vēl tur bija, un tas un tas. Man ir kaut kāds priekšstats, es ar to dzīvoju, okei. Okay. Un pēkšņi tajās bērēs kaut ko. Tad man likās dīvaini, es laikam sūdīgs dēl. Kaut kā neesmu izzinājis, vai... Fiki viņi zina. Tāpēc, ka citi stāsti, ka viņi tur paudzēs, zīmē tos kokus, spēta, baigi tālu saknes. Man vienmēr kaut kāds tāds diskomforts. Mana sieva ir nopietna, viņiem ir tāds pirro dzimta, un viņiem ir nopietni salidojumi, klani. Nu, tas ir tā, nu, katru gadu tā nopietna. Es esmu bijis. Tā kā sicīlieša mafija. Tur tā mafija, pirro dzimta, ļoti iespaidīgs. Viņai uzvārds pirro? Nav, nē. Viņai uzvārds ir Margeviča bija, tagad mans uzvārds, bet... Tu varētu parēt viņus uzvārdāt to. Pirro. Nē, nē, tad tev nebūtu skrievu uzvārds kāds. Domā, neforšu viņš ir. Es nezinu, mēs jau nezinu, kur tālāk. Kā tas viss aizies? Labi, klausies, bet tu, kā tāds dzīves ceļš, tu kaut kā ne uzreiz uz režisoriem, ne uz aktieriem, tu aizgāji pedagogos, vienkārši gribēji skolotājs būt? Nē, bija tā, ka es mācījos diezgan labā vidusskolā, Agenskām valsts ģimnāzijā, un tur bija tādi izcilnieki, teicamnieki, mani arī tur, principā, vidusskola atstāja, es iestājeksāmenis nevarēju nokārtot, mani atstāja tikai ar noteikumu, ka es dejošu tautas deju kolektīvā un skaitīšu un piedalīšos izteiksmīgās runas konkursos. Un nu, tiešām ar tādu mērķi. Paldies, kā citreiz sportistus Amerikā, vai ne? Paldies visiem pedagogiem, kas to man ļāva pabeigt to skolu. Un tad, zin kā, visi mani klases biedri ies uz juristiem, sociologiem, kas bija prestiži, tur, kas tur vēl bija skaitījās žurnālistika. Un es arī stājos... Sabiedriskās attiecības. Sabiedriskās attiecības, jā. Un es stājos uz visiem, uz vēsturniekiem, sociologiem, juristiem. Jā, es uz visiem, tur varēju izvēlēties. Un tad ceturto pēdējo prioritāti, es domāju, nu, paņemšu arī tos pedagogus, gan man vispār ne, es nezinu. Tur vairāk bēbis un tā. Nu, jā, bet nē, es vispār domāju, ka noteikti tas ir tā nožēlojama tik kaut kur tādā, kaut kādā pedagoģiskā. Un tad es netiku nekur. Un tiku tajā pedagoģiskajā. Man
Iedomājies, un es man bija tāds šoks. Es, visi mani draugi aizies kaut kādām foršām augstskolām krutām, un es saprotu, es eju uz pedagogu. Tas bija tāds strieciens pēc vidusskolas, un es sāku studēt. Domāju, nu jāstudē, no ko darīt tālāk, un izrādās baigi iepatikās. Tur bet tiešām daudz... Ja tu aiziet, teiksim, tev pieņemt juristos, tu būtu jau uzreiz kaut kāds advokāts un viss teatrs čau, tu jau aiziet kaut kur. Jā, es jau būtu... Ne tur. Nu, varbūt neceļos. Tur. Nu, neceļos es būtu. Un es domāju, ka kaut kā man likt, nezinu, tā... Es nezinu, es kā domāju, vai tas ir liktenis vai nenāk kas. Viņš kaut kā tomēr man met pareizos ūdeņos. Un es pedagogos izmācījos, paralēli strādāju skolā 7 gadus. Jā, jau uzreiz kā skolotājs? Nē, kā pagarinātās grupiņas vadītājs. Tas ir... Tev jau arī maksāja algu. Jā, jā, jā. Es tā kā nosacīju praksē, man bija kaut kādi 35 lati alga mēnesī. Tas bija smieklīgi maz, bet izdzīvot varēja. Un es pieskatīju bērnus pēc vecāka gāja pakaļ, no 4 līdz 7 vai no 3 kaut kas tāds bija periods. Un es pieskatīju sīkos un... Un pēc tam jau bija interešu izglītība, tad jau es teātru pulciņu vadīju, nu visu šāds. Tu varēji iepērties tagad tajā filmā Vindenberga medībās. Mierī, kāds bērnu maz uzmanības viņš tam. Zini, bet vispār bija dīvaini, jo piemēram es kā jauns čalis uz mani baigi aizdomīgi skatījās mammas. Tas bija dīvaini. Nu, tas čalis, ko tu te dari? Kāpēc tas ir skolā? Vēl nerodies, viņš mīļi pret bērniem izturās. Nu jā, un zini, tie priekšstati ir tādi, ka nu, kāpēc čalis ir skolotājs. Kauga, un atkal visu cieņu, piemēram, tēviem nebija tāda aizsprieduma, kā mamām. Nu, tas ir mans tāds novērojums. Tad bija. Nobiedni. Jā, bija dīvaini. Tieši likās, vajadzētu būt otrādāk, bet nē. Bet tu to tā pilnīgi izjūti, ka uz tevi nedaudz šķības. No dažām mamām, jā, es pilnīgi izjūtu. Jā, jā, viņi tā, zini, tā diezgan augstprā... Es skaties, man vēl bija privātskola. Un tur tomēr auditorija tāda arī bija diezgan nu, naudīgi vecāki. Un viņi tā mazlietiņa, tā mammas nāca un tā pārmeta vēl, kāpēc man bērns netīrs. Es saku, bet viņš ir spēlējās ārā pagalmā, nu, loģiski viņš ir netīrs. Nu, bija tāda pārmetuma vairāk, tāda nepīrama. Tajās privātajās tas ir okej, jo man cīgāk kaut kad mācījās Sentiks Ziperī, nu, starptautiskie tie skolotāji, starptautiskie. Tur bija baigi daudz jaunu džeku. Nu, kā skolotāji. Nē, tagad tas ir normāli. Nē, tagad, man liekas... Es nezinu, vai latviešu skolās tas ir normāli. Es vispār uzskatu, vajadzētu būt vairāk čaļiem skolotājiem, bet joprojām tas prestižs ir šausmīgi zemes Latvijā un pedagogiem. Man liekas, tas ir krūts. Vispār nevaru saprast, kā var iestāties. Es to skolotāju, man viņi visi besī. Nu... Lai es vēl lietu tagad būtu tās pats kā viņi, nu... Nu, mums ir, jā, nu, mums nav nomainījusies īsti arī paaudze vēl. Mums ir arī izglītības sistēmā paaudzes, ir, nu, joprojām postpadomi paaudzes skolotāji, kas, diemžēl, tā situācija ir diezgan bēdīga. Bet, nu, negribu teikt pilnīgi, es negribu to visu tā arī baigi teikt, ka viss ir slikti. Es ik pa laiku man cenāk arī satiku kaut kāds skolotājs kursos, viņš man kaut kāds man uzaicina uz kursēm. Visiem viņš jau ir foršs, jaudīgs, vitāls, viss sievietes, bet es saprotu pa tādu nu, algu strādāt, tas nu, jā. Tas šausmīgi. Bet nu, ne par to jau. Nu, ir labi. Nu, pabeidzi, nu, pabeidu. Strādāju skolā, nu, huļi teātris pēkšņi. Nu, tā kā man teātris jau patika skolā, es jau gāju arī pulciņā, kā jau daudz bērni iet pulciņos. Teatra pulciņā. Pulciņā, jā, teatra. Pats vadīju. Tad es, un es vispār absolūti esmu priecīgs, zin kā cits saka, reizēm sabojā. Jā, kaut kāds nācās kasīt priekšstats no akadēmijā par teātru. Tas man bija grūti, es iestājos, bet ko es iemācījos skolā ar bērniem strādājot, tas patiesībā nav, nu, tās prasmes kvalitātes savākt. Tomēr baigo pūli. Tie ir bērni, un aktieri baigi neatšķirās no bērniem. Viņi tik aktieri vēl ir viltīgāki. Bērni godīgi, viņi vismaz pa tiešo mauc, nu, viņi nevar tā noslēpt. Un man, piemēram, kaut kādas tādas prasmes, man liekas, režijā man ļoti palīdzēja, ka es strādāju. Man, piemēram, besīja, es kaut kādus 3 gadus nostrādāju par šaha treneri. Šaha treneri? Jā, Ogrē.
Un man bija, nu, tajā sporta centrā teica, jā, mēs gribam tādu uztaisīt, bet tev pašam jāiet pa skolu viņus savāk. Jā, man bija jāiet uz vidusskolu pa tām mazajām klasītēm, es stundu laikā es ienāku, labdien. Ja kāds gribēja nākt uz šahu pulciņu, tad var tur un tur. Un tad man tur savācās. Bet nu, man baigā nepacietība tajā pedagoģijā. Man gribēs, davai, ko tu nesproti šeit, davai, rezultāti, davai. Kaut gan es arī dabūju divos gados no nulis, mēs Latvijas Spartakiādēs skolēni trešajā vietā bijām. No nulis, kur bija stabīla sporta skola. Bet bija patīkams sajūta, ne? Tā bija patīkami, jā, bet nu, ko tu te nesaproti, bāc? Mēs jau to cikreiz izrunājām. Kas tev ir? Bet tas ir trāk, ja tagad strādājot studentiem. Tas tā ir ārpatīgi. Es arī saviem kolēģiem prosu. Es saku, es nevaru izturēt, man nervi čupā. Nu, kā viņš nesaprot? Nu, tu viņam saki visu laiku. Nu, un viņš, nu, un tu sēdi un gaidi. Un tad, kāpēc var būt pēc pusgada, gada, varbūt diviem gadiem, viņam pēkšņi pieledz. Baigo pacietību, vai? Baigo pacietību, jā. Man bija vēl viens eksistents, kad... Bija pirmais kurs, nu, tas, kur dzelzītis mēlējas, šitais kurs doveika. Pirmā kursā auškāps man saka, nu, davai uztais tur kursu darbiņu no O. Henrija stāstiem. Es arī taisu, muzons, visu kā izrāda, nu, katrs gabals kā izrāda. Viņi tās sešie pedagogi tajā rādīšanā, viņi saka, nu, jau vajag tikai kaut kādas etīdes par dzīvniekiem un kaut ko tādu. Viņi, kas tas ir tagad pirmajā kursā jau uzreiz izrādes taisam, man tas sabrauc, man vairāk neļauj. Man vajag zaīt, ko mēs te čakarējamies, davai izrādes. Muzoms atradu visu, davai izrādes. Būs baigais izgādes. Nu, kad ir pakāpeniski, it kā vajadzētu. Man arī bija pirmo reizi, kad es sāku strādāt ar studentiem, Māra man iedeva to iespēju ķimeli, un tad es... Uzreiz gribējās izrādīt pa jauniešiem kaut ko. Nu, nesanāc, nē, izgāzies. Nē, skaidrs, tāpēc, ka tur jau tā lieta, ka pirmā kursā viņi jau ir to, ko redzējuši teātros, viņi ņem to priekšstatu, nevis caur sevi kaut ko te rada. Protams, un tu jau tev jau vari savu priekšstatu, un tu viņus baigi lietas. Un ja viņi bišķiņi atbilst, tad jau te ir izrāde un viss. Es saprotu, ka ir pakāpeniski, viņus tur jāmaina un jālauž un jāveido. Jā, laikam ir jākasa nostie priekšstati ārprātīgi. Nu, tas ir tā skola, nu, noteikti līdz nulē nāc pa jaunumu. Nu jā, tāpēc daudziem, piemēram, man arī bija te, un es redzu, kā jaunieši, kas atnāk no, kas bija pirmie, nezinu, kāda amatieru teātrī vai, nu, zin tādi, kur tur tie lutināti un pedagogi teikuši, tu esi talantīgs, brīnišķīgs, tu esi izcils. Un viņš atnāk uz akadēmiju, un te viņiem vienkārši kaut kāds... Viņu vienkārši nepaņem. Nu, vai viņu vienkārši nepaņem. Jo viņš jau ir sadirs, ja nu, paskaidās. Vai viens viņu paņem, bet te kaut kāds čalītis blonds, kur viņš skaidrs nezin, kas es esmu, noteikti viņi, ne, mūs, nu, viņi tieši baigi nesako līdzi. Un viņš saka, ej, tas ir pilnīgi garām, ko tu dari. Ja domājies, kas esam jaunam cilvēkam pa triecienu, 18-19 gados, viņi raud, tad tu gatavi griezt vēnas un vispārējo, un tad tu sāc, un ja tie, kas iztur un saprot, ok, tad tie ceļās. Tev arī ir baigi jāsijūt, nu, ka nevar viņus tā arī nogalināt, uzreiz nokilot ar to baigo skarbumu. Fik viņi zina, viņš tiešām aiziet mājas ielic no... Nu jā, no baigi uzmanīgam, jā. Nu tādā ziņā mēs kaut kā pat reizēm... Es arī domāju, ka mums jau jābūt arī psihologiem baigiem. Nu jā, nu jā. Tas arī teātris. Jā, jo, ja zin kā, es reizēm mēs nodaram pāri. Arī es nesaku, ka mēs, nu, es tīri un balti. Reizēm mēs varam netrāpīt. Bet tomēr es kaut kā ļoti intuitīvi jūtu, kas es pa cilvēku tipu, kā ar viņu runāt, kuram vajag to triecienu tieši. Un zin, ka nebūs patīkami. Nu, man nav vēl neviens pienācis klāt no tiem studentiem, kuriem es strādāju, un pateicu, tu man sačakarēsi dzīvi. Nu, pagaidām neviens vēl tāds... Paga. Varbūt es nezinu. Paga, viņi nav padzīvojuši viņu. Es ceru, ka tā nebūs. Jo, teiksim, arī nu, Mārē var arī savu laiku, kad mācījies, es ļoti daudz ar tām aktivsēm, tas bija ļoti skarbs process, gan visas Rezijas, gan Agnes Zeltiņas, un vēl tur aktieri, nu, ļoti nežēlīgi bija tā
tīri personīgi tevi nīcināja ārā, lai tevi uzradītu no jauna visu, ko, kas tevi pirms tam bija kaut kas vienkārši līdz nulē notaisīt, un tagad esam no jauna. Tā Krievas ko, principā? Kaut kādā ziņā jā. Nu, šobrīd pat reizēm mēs, man liekas, neatbilstam šodienas kaut kādām prasībām, jo jebkurš students šobrīd var to uzskatīt par mobingu. Jā, tev momentā no, par vardarbību emocionālo. Jā, emocionālā vardarbība. Jā, tagad būtu jā. Jau... Tāpēc es nezinu, nu, jo, nu, man liekas, ka katrs jau mēs strādājam un mēģinam, nu, galvenais ar studentiem vienoties par spēles noteikumiem. Un nekad jau tev nav garants, ka viņš var nostāties pret tevi un tev pateikt, tev vecīt, tu man esi, nu, nezinu, pieskāries kaut vai sāksim ar to, jo, nu, zinu, kā mēs jau arī mums ir... Vai neko ko rādot neviļus. Nu, jā, nu, jā. Un es tāpēc vienmēr jau tagad meitenēm brīdinu piedot, es tev pabrīdinu, es tev pieskaršos. Jā? Drīkst? Drīkst, jā, jā, tiešām es tagad... Liecinieki ir? Protams, ka studenti paši par to smējās, viņi saprot, nu, ka tas jau ir kaut kāda galējība, un viņi saprot spēles noteikumus, ka mēs esam tomēr citi, mēs darām profesiju, kurā mums ir jāpārkāp kaut kādas robežas. Un mums ir pēc šiem noteikumiem turpmāk ir jāmācās. Skaidrs ir kaut kādas sarknās līnijas, kur viņš vienmēr var pateikt tev stop. Šeit ir mana sarknā līnija, un viņiem ir tiesības to teikt. Tas man bija tāpat tikko tajā ekstāzē filmā, ka ja tu jūti, ka tev kaut kas nav okei, okay, īpaši erotiskās senās, tu vari pateikt stop, un tev nav jāpaskaidro, kāpēc stop. Tu vienkārši pasaki stop, tu jūties sūdīgi, viss. Bet labi, bet nu, labi, es saprotu aktieri. Bet, teiksim, man šķiet ļoti komplicēti ir darbs ar režisoriem, jo neviļus es viņus kaut kur bīdījuši tajā savā teātra redzējumā. Mm-hmm. Nu, man patīk tāds teātrs, un vai nu jūs taisat tā kā man patīk, un ja jūs taisat kā man nepatīk, tad es jūs braucu virsū. Bet man ir tikai viens kritērijs režisoriem strādājot. Es viņiem saku, taisiet tā, lai man būtu sajūta, ka es tā nemācātu. Tad es arī nekādīgi nevaru. Tad to viņi nekad arī varbūt arī neizdarīt. Tu uzlaist tādu uzdevumu, kādas mēs esam iezinu. Nē, nu bāri, var iedomājies, ka kā? Skatos, es saprotu, es tā nekad pirmkārt nedarītu. Es necīju, ka tev bijuši tādas reizes. Nu... Es vienā no intervijām teicīju, man patikt, ja viņi uztais tā, ka es neko nesaprotu. Pat es nesaprotu. Jā. Nu, udzivļēja, jā. Nu, pārsteidz tā, tu uztaisti kaut ko kreizē, ka es pat neko nesaprotu. Man tas liekas šķita dīvaini, jo, manuprāt, ir par to, ka tu stāstu, ja to mesidžu novadi līdz skatītājiem. Nu, tas nav pašmērķīgi, lai tu nesaproti un lai tevi pārsteidz tikai. Es piekrītu Džili, bet tas nav par, tas ir vairāk par estētiku. Nevis par, mēs mācām. Izstāstīt fabulu, pateikt savu domu, nē, tas viss mums programmā ir, nu skaidrs, ka kaut kādi arodi instrumenti ir jāiemāca, vai piemēram elementāri, kāda ir tev izteikums līdzekļi, kas ir gaisma, mēs iedodam, piemēram, nezinu, nu tur kaut kādu aizslietni, nu ko no aizslietņa var uztaisīt, nu domā, mm-hmm. Katrā ziņā mēs jau tev uzdevumus vai instruments iedodam, bet tālāk man svarīgi, ka viņi tieši nekopē, bet nē, ir arī uzdevumi, kur vajag kopēt. Arī Māri Ķimeli, starp citu, dod viņi saka, citējiet, lai es redzu, ka tas ir citās notumi. Džilindžera, Seņkova vai Krimova. Un... Dejepkā. Ja, Dejepkā, jā. Nē, nē, nu, es jau vairāk domāju par to rezultātu. Es tev piekrītu, mēs tāpat ieaudzinām kaut kādas vērtības par teātri savas viņos. Un tur kaut kāda līdzība visos parādās. Piemēram, ir atšķirība, es aizbraucu uz Lietuvu strādāt skolā, un es redzu, ka viņu estētika ir tāda, kāda ir bijuši viņu režisori. Kā viņi Krošus vai Koršunovs. Tu redzi arī skolā tos pašus paņēmienus, un tad patiesībā to skolu veido tie režisori, kas ir tādā brīdī aktuāli bijuši. Nu, kaut kādā ziņā kaut ko jau mēs atstājam. Skaidrs, jo tāpēc, ka tas, ja mēs runājam par Liepājas to klēpēdzu kursu, mm-hmm. ja, uzreiz, kad viņi pabeidza, man ar viņiem bija tur komēdija jātaisa, un viņiem tā lietuviešu skola, un viņi visu auro, es saku, jūs varat vienkārši sarunāties, un viņi nevar, jo viņiem palaist, tas ir plus, tas temperaments, kas mūsu skolē it kā pietrūkst. Bet viņi nemāk normāli sežam sarunājamies. Nē, viņiem ir tā, uzreiz runājam tā! Uzreiz ķermens iekšā. Jā, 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 jā. Tas...
Un tad, kad tu to dabū nost, tas temperaments izbalansējās ar to organiku. Un tad ir sanāk varšas lietas. Ar reizēm savukārt citiem kursiem pietrūkst. Viņš ir organisks, bet viņam nav tā temperamenta. Tā kā. Un tad ir tā jautājums, kurā brīdī, cik ļoti tu sev uzticies? Teiksim, attiecībā strādāt ar režisoriem, tad ir toči tas nākotnes konkurents, šito viši pačakarējuši. Šito izrubīšu. nē, beidz. Tas ir forši jautājums. Es par to esmu domājis. Es domāju, bļāviet. Tas man te blīgi. Nē, nav vēl. Nāpīgi vajag vēl vienu konkurentu tur tajā. Nē, es jau tagad, es esmu, man liekas, jau izaudzis no tā. Man es, varbūt, iespējams, 30 gados tā varētu būt. Tagad es saprotu, ka es tomēr man jau tuvojas 40 gadi, un es saprotu, esmu cita paudze. Un es arī labi saprotu, ka tirgu, viņi, protams, viņi būs pēkšņi varbūt lielāki stāri nekā es jau pēc tam, nu, kaut kādā ziņā populārāk, aktuālāk, teiksim tā. Bet es tāpat darīšu to, ko es protu. Man, ja teātri gribēs aicinās, bet es nekad nebūšu tāds kā viņi un nemaz necentīšos būt. Līdz ar to man jau vairs nav tā greizsirdība kaut kāda, zini, liekas, oh, viņš ir, vāc, viņš ir labāks pa mani. Nu, ko, nu, man, starp citu, šobrīd teatros... Vairāk gandarījums, ka tas ir tavs auzaiknis, kas kaut ko protu uzstājis. Nu, zini, man liekas, daudz liels gandarījums, ka viņš vismaz atsauc un saka, nu, paldies, Elmāra, un tas, fū, pedagogam ir, oh, Dievs, cik tas ir patīkami. Varbūt tas ir kaut kāds pedagoga egocentriskā apmierināšanās, ja, ka studenti pēc tam atsaucās uz tevi, bet tas tiešām ir patīkami. Ja aktieri to saka, tad es nepārāk vienmēr ticētu. Labi, es nezinu. Džīle, es tev... Jo, es, kad lasu aktieri intervijas, Nu, visi tos glējumus režisoriem, tā visu laiku rēģina. Es saprotu, ka tā ir atkarīga profesija, bet nu, jā, tā ir atkarīga. Tas ir tik brīžiem, tik, nu tā pielien, tu tik klai, nu biši viltīgāk. Man patīk labāk tie, kas visus režisorus tiešām dirst pasūta. Nu, tādā ziņā, nu, es redzu Džeks, viņš pārliecināts pa sevi, okei, okay, viņš nedomā, kā man te pēc tam, es visus dirst pasūtīšu, kā man būs pēc tam. Jā. Zini, es tev piekrītu, aktieris ir atkarīga profesija, un viņi domā ļoti, un es viņu saprotu. Nu, es tevi saprotu, nu, tev ko? Ikdienā tas... Tava maize ir patiesībā atkarīga no režisora, tās lomas, tāpēc es vienmēr saku, es nevarētu būt aktieris, es nevarētu būt tik atkarīgs no, no kaut kā, patiesībā dažiem cilvēkiem teātra vidē, un tie ir tikai daži, tie ir direktori, režisori un tava, vai tu nospēlēsi Trepļevu vispār savā dzīvē? Nu jā, līdz ar to arī tās rakstura īpašības sudīgas izkopjās un nu, jo tev visu laiku jācīnās par to savu vietu. Un tad tev liekas, un ja tev nenotiek, tad visi citi vainīgi, vadība vainīga, režisori stulbi. Jā, protams. Kolēģi kaut ko atņēma. Baigi nepateicīgi, profesija. Nepateicīgi, es piekrītu, absolūti. Es domāju, tāpēc mēs ar to nenodarbojamies. Es tiešām negribētu. Tu esi spēlējis? Nu, kaut ko, protams, muļķojoties, jā, esmu. Jā. Nu, es tur, reizēm, vienā studentiem etīdē tur nospēlējus eksāmenā, kā pēdējo izrādi, kaut ko izlieru. Nu, tādu nu, muļķošu. Tā, for jā, fun. For fun, jā. Nē, bet es tiešām vienreiz ielecu savā izrādē, kā aktieris, Kārļa Reijera, Nacionālā teātrī pirmo reizi debitēju uz skatuves. Lielā izrādē? Lielajā izrādē, lielā zāle. Arī Vaļiem ir baila tajā izrādē. Un es pateicu, nekad mūžā vairāk. Es biju tik pārbijies. Es sapratu, ka tu neko nesaproti kā uz skatuves, kā tas viss izskatās. Tu nesaproti, kur, no kurienes uznāk kaut gan es pastaisītu izrādi. Es biju, man naktī bija karstuma viļņi un krampi kājās. Nu, mēs kādu uztraukumus. Nē, un es arī aktieriem teicu, nu, es jūs šausmīgi novērtēju to, ko jūs darat. Nu, pa īstam novērtēju. Un es saprotu, kas tā ir par... Nu, es, piemēram, vienu reizi man sanāca Valdim Liepiņam pirms Don Juan X, pēdējā brīdī kaut kādu kuņģa čūlu. Un aizvedu uz slimnīcu, bet lielā zāle izpārdota. Un es domāju, nu, pofig, ko es nevaru komandoru nospēlēt.
kaut kā tur lapuses garumā monologs, bet es apmēram zinu. Mm. Labi, es tur nevaru uztaisīt tās horeogrāfijas, tur, tur iztaigāt. Un tad tajā monologa laikā, kad es taisu pauzi, mm-hmm. un kad tā štuka skatītāja tur tā aiztur elpu, un tu te brīdī tā sajūta. Es te no tās izrādes sapratu, nu kāds skaips ir viņiem. Jā. Tajā brīdī, kad tā štuka, un tu kaut ko pasaki, un tu jūti kā viņi. Jā. Un tad es domāju, o, šitas jā. Nav sūdīgi, pafikājas to darbu, bet tā sajūta, ka tu esi tagad to štuku kontrolē. Nu, tā kaut varas arī izjūta. Starp citu, jā, forši, ka tu atgādināji, man arī bija līdzīgi nestoties ar visiem karstum viļņiem, es pēkšņi sapratu, ka viena frāze nostrādāja. Un sapratu tā vibrācija, ka viņi nu, to joku uztvēra. Un tu saproti, es esmu uz, nu, tā kā. Un, man liekas, es tu, nu, jā, tu saņem šausmīgi daudz... Nu, tos, nezinu, endorfīnas vai kas tas ir? Nu, ir kaut kāds... Ir, tu gribi vēl. Es pilnīgi jau redzu kā skrastiņš tajā, ka viņš zin, kurā brīdī viņš pagriezīs to galvu jā, un visu aizturēs elpu. Nu, jā. Ārprātīgi kontroli. Es tad momentā sapratu, pirms tam es nesapratu. Tieši no tās vienas ielekšanas. Un, blīn, viņi jau reuz, ko viņi sēž. Reuz, ko viņi sēž. Jā, jā, ar ko viņi barojas. Tā ir tāda baigā narkotika. Iejam nodaļā Seņkovs un Gritiķi. Jā, iejam. Jāteic, tavā tādā radošajā biogrāfijā Gritiķi tev ir baigi cienīši un pat brīžiem manā skatījumā cēluši pāri tam, kas ir reāli. Bet kā tu pats uztver to? Nu, cik tu daudz viņiem uzticies, kad viņi raksta vai... Kādas tev ir tās attiecības ar viņiem? Es saprotu, ka tagad negribējis bojāt kaut kādas attiecības un runāt atklāti baigi. Nē, man jau nav ko. Nu, pēc būtības. Nu, tev, piemēram, tu saņem kritiku, tev saka tā un tā un tā, un tu saprotu, nu, viņš runā par kaut kādu savu izrādi, nekādu sakaru ar tavējo nav izrādi. Viņš tā kā mēģina kaut ko pateikt, ka tu ne tā tā esi. Mm-hmm. Nu, kā tev tā sajūta? Bet es taisi, tā kā es gribēju. Viņš saka, nē, tu nepareizi taisi. Es laikam atzīšos, man ar kritiku ir, es jau piekrītu, es esmu arī diezgan pati, nu, daudz slavēts. Es, nu, tas ir, oi! Bet, nu, šobrīd, nu, ir arī kāda kritiķa, kas mani arī no, vairs... Tas ir viņu vienīgais skaips pacelt un gāst. Gāst, jā, varbūt. Viņam vairs nav interesanti, tur Džilindžeru rakti, viņš tāpat jau nav tur. Mm. Alciņ, ka viss tur, tad viņiem tas ir interesanti. Nē, man ir tik interesanti kritika lasīt tik daudz, cik viņi izlasa vairāk nekā tur ir reizēm, arī forši. Un otrs lasīt, vai ko viņi vispār nolasa. Jo skatīt atsauksmēs tu grūti, nu skatīt atsauksmēs ir ļoti vienkārši, nu man ļoti patika tas aktieris labi spēlē. Bet kritikā, nu viņi tomēr ir teorētiķi, viņi tomēr ir analizē, viņi saprot nu, konceptu, kaut kādā ziņā, nu kaut kādu lauku apjēdz un man ir svarīgi, ko viņi uztvēra. Un patīkami tad, ja ir kāds kritiķis, kas ir ļoti reti tas gadās, ka tev liekas. Precīzi. Un vēl foršāk izlasīt, kad viņš pamanīja tavu kļūdu, kam tu piekrīti. Bet tas ir ļoti reti. Es tikko gribēju tieši teikt, tas ir ļoti reti. Tas ir ļoti reti. Un tas ir kaifīgi. Un tad es tiešām pat nepaslinkoju to tam kritiķi paslavēt. Nu, tiešām, ja es viņu satieku, viņus jau pirmsrādēs var satikt. Kaut gan es baigi nečamojos ar kritiķiem, vispār man tas liekas tā... Bet tu arī baigi nelicies. Distanci ietur. Bet tu arī publiski nelicies. Ko lūdzu? Tu arī publiski nelecies. Es nelecos? Mm. Nē, es nevarēju atrast neko. Nē, es nelecos, nē. Tā kā... Zini kā, jo man liekas... Par viņiem vai nu labu vai neko. A ko tur lekties? Pēc principu. Nu, bet a ko tas dod? Nu, ko es palecos? Es zinu, ka tev bija gadījums. Nē, es visu mūžu lecos, bet tāpēc, ka es nepiekrītu. Bet, kad es nepiekrītu, es to saku, man pafeigu. Jā. Pēc tam es dabūnu dubultīgi. Nu, pēc tam viņiem es vēl uzlicos dubultīgi, pēc tam es dabūnu četrkārtīgi. Nu jā, protams. Un, vicinos, man tas ir salts plus ar vīno garšu. Negribi saltu mm-hmm. vispār? Jā, es gribētu tādu, jā. Opa! Arī ar vīno garšu. Tāds pārsteigums. Bet tas ir vienkārši salts. Ok, labi. Paldies tev. Es pišķiņ caur to mazāk cigarešu. Saldiņ, tad
dizains ok, forši speed, viss kārtībā. Oh. Nu jā. Bet. Labi, es nezinu, vai tev tā ir bijis, nu, ka arī, nu, ka nav godīgi. Nu, ka nav godīgi. Nu, kritiķu kontekstā. Nu, ka nav godīgi. Ir bijis, jā. Nu, nav godīgi. Kad tu jūti kaut kādas viņu personīgās ambīcijas, jeb kaut kāda cita herņa. Nu, nu, bāc. Nu, viņi ar savā starpā, redzi, risina attiecības. To mēs arī saprotam. Tur ir kaut kāda pretējā bija vismaz. Senāk nav manis rādobe. Nu, jā, nu, jā. Ja viņa pateica, labi, es uzbraukšu. Nu, jā. Un pat, caur to es pateikšu, ka es labāk saprotu nekā viņš. Nu, bet mēs jau arī, kā režisori, arī risinām savā starpā savas attiecības. Savu, nu, mēs citējam reizēm, mēs pajokojam. Man patīk citēt. Uzbraukt. Uzbraukt. Neskatoties korporatīvo ētiku. Jā. Sapcīt, ļoti visi kaut kā plus minus, bet brīžiem izšprūk. Kaut kāds neies kādam pret otru. Kā tev liekas, kāpēc tas veidojas tā? Pēdējā laikā, starp cits, tas baigi ir izveidojies. Mums nav tāda, mēs neesam baigi draudzīgi ar to režisoru. Es domāju, ka režisoru nekad nav bijis draudzīgi, bet ir kaut kāds pēc noklusējuma. Īsti man nav tiesības amata brāli kritizēt. Nu, tādā ziņā. Un to es neredzu daudz. Nē, bet mēs baigi... Brīžiem kaut kas sakrājās. Un tu gribi kaut kādu piemēru, lai norakstinotu situāciju, un tu netieši lieto to vārdu, un iznāk tā kā uzbrauciens. Bet es piekrītu, mākslu mēs nekritizējam viens otru publiski. Režisori. Vai kritizējam? Es neesmu... Citēšu tev. Labi. Jo uzreiz iespringi. Nē, interesanti nav. Nē, nu, piemēram, man iegrita acīs, kad es tā kā izgāju visām tavām intervijām. Jā. Tu izteicies par Salomi Kairišu nacionālā, ja? Jā. Ko tu, Kairiš, ar to gribi pateikt? Priekš kam tu to taisi? Čipa, tu... Tā, nu, konteksts bija tāds, ka tu nesaproti mesižu. Nafigam. Jā. Likās, okay, man sapcīt, tā izrāda ļoti patika. Labi, ā, nu paši. Bet paskaidro šo, kam tu taisi un ko tu to gribi pateikt. Šo fišku. Tev vienmēr ir tā, kā mēs taisam un ko es gribu pateikt? Nē, man nav tā. Es pamatu, es varbūt to interviju, tagad es atceros, iespējams, es tā noteikti teicu. Tas bija droši vien mans kaut kāds lecīgums, nu, jaunības. Tie posmi, vai ne? Jā. Es biju baigi lecīgs. Tas bija nemaz tik nesen. Zin kā, es nebiju nesen, nu, es baigi sajūtos. Vai šitien tā zvaigžņa slimība? Zvaigžņa slimība. Ik pa laikam jau viņa ir. Nu, protams, ja domāju, šausmīgi grūti, ja tu laiku tevi atzīst. Es vairāk kritizēju konkrētā, laikam, situācijā nevis par to, ko viņš grib pateikt. Man ārprātīgi nokaitināja vienbrīd teātri dekoratīvisms. Dekoratīvisms šī te patētiskā, tāda spīguļošanās, patētiska aktierspēle, ka mēs tā ļoti pseido nopietni. Un man tas likās, kā jaunam Gurķim likās, ev. Labi, tur nebija nekāds jauns. Tas pirms gadiem pieciem. Nu, bāc, tas bija sen, 5 gadi. Tu jau biji tur vairākas balsts saņēmis. Nu, 5 gadi. Nu, tagad es tā noteikti nedomāju droši vien. Bet nē, nu man likās, zin kā, man vispār tiešām smieklīgi liekas reizēm, ka aktieris iznāk ar tādām pateiciskām acīm un kaut ko deklamē un saprot, un šosmīgi konceptuāli un visu skatās kaut kādā horizontā smiļģa un es redzu, ka viņš nifiga nesaprot, tas aktieris, ko viņš runā. Bet nu, man kaut kā laikam tas dekoratīvismas izbesīja ārā. Un starp citu viņš arī dažreiz man besīja ārā. Tur arī diezgan kruta forma bija visā tajā. Nē, estētiski bija ļoti nostrādāts darbs. Estētiski bez gala piekrītu viens no Kairiša, manuprāt, labākiem darbiem. Bet, nu jā, laikam es nespēju pieņemt nu, kaut kādu pseido tādu nopietnību. Bet es šosmīgi ironiski. Pama zombi, ko tu gribi pateikt? Bet es tiešām nesapratu. Jūs tas ir būtībā par mesidžu. Message es nesapratu. Es lūgu, message saprotu, bet
bet ko viņš ko šinī brīdī, tenī brīdī, kad tika radies Salome? Par ko tanī brīdī konkrēt, kāpēc tieši šobrīd šis darbs bija vajadzīgs? Tev liekas, ka tieši viss ir atkarīgi. Man kādreiz, es piemēram tieši distancējos no šī brīža, man liekas, tas, kur, kas ir aktuāli sabiedrībā, tieši par to nakrēni taisīt izrādes, par to ir žurnālistika. Nē, es nedomāju, ka vajag būt dokumentālistam. Bet nu, ko bet... Salome simbolizēja šo tajā laikā, tā, ka viņi tikai... Nu, tātad, kāpēc man šodien jāstāst par Salome? Tas laikam par to... Nu, kaut vai tēmas ziņā, ne jau, skatās, ka viņa var būt tēls, viņa var būt zīme, bet kāda zīme, kāpēc šī zīme šodien? Te brīdī es skatos izrādi, kaut kā pat emocionāli iedarbojas. Agnesa bija brīdī. Baigi sev neanalizēja. Viņa... Labi, es nezinu. Nu. Nu, saki, Vendžili. Nu, tā bija loma, kur es ieraudzīju, ka viņa var būt arī seksīga. Jo man beigas arī, ka aktieris ir seksīgs, gan Džeki, gan beibes, ka tas ir tomēr viens no kaut kādiem kopējās harizmas momentiem. Uj, es tev absolūti šeit es tev pievienošos. Manuprāt, seksualitāte ir viens no kvalitātēm. Ne jau, nu, tu saproti pareizi. Tas strādā tādā zemapziņas līmenī, protams, ka tu jūti kaut kādi... Bet kāda ir auditorija? Kāpēc sievietes nāk un kāpēc viņām patīk, ka... Nu, seksīgi čaļu skatums. Nu, bet tā ir atslēga. Ne? Piemēram, nu... Minēsim piemērus. Piemēram, Keiš brinšķīgs aktieris. Nu, viņam pietiek jau, nu, nošarmēt. Kaut kāds tur ir viņa sava seksualitāte. Es ne jau tāda standartizēta, bet ir kaut kāda... Tāda aktieri... standartizēta, vēl vairāk mēs varētu par Zvīguli, Reini runāt. Jā, varbūt tāda, nu... Mods žurnālu standardizētu. Jā. Bet ir kaut kāda, man patīk tā iekšējā seksualitāte. Viņam nav jābūt ļoti ārējiem, piemēram, ārēji. Ir tādi aktieri, kuri varbūt dzīvē skatītos un domātu, ka Dievs ir kā aseksuāls aktieris, bet viņš uznāk skatos, priekšu viņam. Jā, pārmaināt. Jā, un man liekas, tā kvalitāte ir ļoti... Tur ir magics. Un tu nespēlēji, kurš... Jā. Skatījies dzīvē. Vai ne? Jā. Al skatoties, viņš kaut ko... Viņš, es domāju, pat īsti nezinu pats, bet viņš kaut kā tā pārvēršās un bauz strādā. Bet. Atgriežamies pie tā, ka atkal Salomes kontekstā. Nafik šodien, nafik tu to taisi un ko tur to gribi pateikt. Nu, lai piekdien noskatījos grieķus tavu izrādi jaunāko Liepājas teātrī. Nu, atbild pats šo jautājumu, ko tu uzdevi kārišam tagad. Nē, nu man skaidrs, man bija diezgan plakātiskā veidā, ilustratīvā, skatītājam tieši parādīt, ko mēs, kā mēs nodedzinām savu pasauli, tik vienkārši. Nodedzinām? Kā prometēs, nu kā iedod uguni un ko mēs ar uguni izdarām. Nu. Jā. Jā. Džeks pastāv. Nē, tas jūt. Nē, tiešām mēs nebaidošu vārdu ilustratīvu. Tā bija tāda, zinīgi, tāda moralitē vai tāda žanrs. Ļoti naivs, ļoti poētisks. No, tas neizlustu, kāpēc mēs nodzinām, tu taisi izrādi par dieviem. Jā. Mēs neesam nekādi dievi. Nu, mēs domājam. Tu man, nu, ja es tā skatos, tas, ko es redzu, ja tu man saki, tie dievi, nu, pridurki, reāli doba jau bija. Nu, principā, grieķiem tur bija, tā arī bija. Reāli doba jau bija. Un es skatos, nu jā, tehnisku meistarības aktieru demonstrēšanu, viena ir tīda foršāka, otra mazāk foršāka. Bet man, nu, man nerodas šāds, nu, man tikai pat smadzenes atpūžās, emocijas atpūžās, ka to atšķitiet labāk ēdīt, šitien asprātīgi, šitien mazāk. Bet man nav tā mesiģa, nu, piedod. Pie tā, ka... Es arī baigi nemocijos, nu, tā kā nebija parāk gara tā izrāde, ja, nu, nav arī tā, ka palika garlaicīgi. Nu, davai vēl, kurš ko nodemonstrēt. Bet, ja tu tas, ko tu saki, ko tu gribi pateikt, ko tu man gribi pateikt, nu, tie grieķi dievi bija doba jau bija. Nu, mēs ar aktieri var, nu, principā visi tādā animācijas līmenī tā saitītas, jo tu nelieto tekstu. Jā. Es nevaru saprast, ko skatītājiem galvu darīt, ko viņam no tā visa. Iegūt estētisku baudījumu. Nē, bet arī, nu, beidz. Jā, estētisku tādā ziņā, kad skatīt,
Nu tā, aktrise formā, tai vajadzētu bišķiņ svaru nodzīt. Nu tu sāc domāt bišķi nu, šito, te? Nu nē, nu tu redzi, tu skaties kā profesionāls. Nu tomēr ir bišķi savādāk, tu kā režisors tomēr bišķi savādāk čeko to. Bet piekritīs, nu piemēram, ugunsgrēka aina taču bija skaista. Jā, nē, arī kā tā, nodegs, tā kā sākumā tā bildīte arī bija ļoti Mariupoli teātris, kas jā, nē, asociācijas tev veidojās. Bija arī eķūdi, kas tiešām ļoti inčīgi un tā. Es gan brīžiem nesprotu, jo it kā ir paredzēts humors, bet tā kā zāli nesmējās. Man liekas, ka jābūt smieklīgi, jā. Bet kaut kā viņš nedavāk līdz smieklīgi. Bet tas ir katram pēc savas izpratnes. Ne par to, bet tev ir svarīgs skatītājs. Jā. Vai liekas, ka nav, jā? Nē, es domāju, tā ir jauna izrāde, kas bija maija beigās man šķiet pagājušās sezonas. Kur arī bija kaut kādas nominācijas arī no kritiķiem. Bet tagad viņu rāda vienreiz mēnesī, un tagad, piemēram, pēc divām nedēļām atkal ir izrāde, nu es redzu nopirkt 70 biļetes. Tad tas ir svarīgi, vai es te uztaisīju savu mākslu, man pofik, cik tur skatītāji. Laikam, nu, secībā Liepājas teātra izrādēm vai visu triloģiju, laikam es vairāk aizrāvos ar to, nu, ar formas eksperimentu. Es piekrītu, ka man nebija ļoti nu, svarīgi, es arī Herbertam Laukšteinam ļoti godīgi teicu, tā ne, vari, honorārs var nebūt lielāks, jo es nezinu, vai tā izrāde būs ejoša. Un viņš jau kaut kā ļoti godīgi spēles noteikumi, bet ja es ļoti skaidri zinu, ka teātris grib pasūtījumu darbu, ka viņš saka, tā Elmār, mēs gribam, lai tu uztaisītu, nu piemērs, es te, nu, skroderdienas silmečos, OK, es saprotu, kas tie ir spēles noteikumi, te man tiešām ir jādomā par to, ka tas būs kases gabals, un es profesionāli, nu, netašķos kometā, ja drīkst izteikties. Nu, zini kā, nezinu, es uztaisīju pārdevu, skatītāji nāk, izpildīju saistības. Un kā, tas ir ļoti godīgs, un līdz ar to man tā triloģija, kā viņa visa veidojās uz tādu, tu droši vien redzēji. Visu triloģiju redzēji. Jā, nu, viņa ir kukūbišķi. Jā. Un bet man vislabāk Šekspīra patika. Jā. Nevar noliek, jo tur tomēr ir kaut kāds materiāls, jā. Tomēr tur nav tikai eķūdi, bet viņi ir iekš kruta materiāla eķūdi. Bet tikai mēs varējām atļauties nu, kostīma izvēle bija vienkārši anormāla. Nu, neviens normāls režisors neliktu krokšos vai šļobenēs staigāt pa skatuvi. Kaut kāds viss notiek kaut kādā telšu pilsētņā, tā visa humpala estētika, nu, piekritīsi, nu, Dāles teātrī, piemēram, nu, tas neaizietu. Jau zinu. Nu, vai nacionālajā, kaut vai tajā zeltā, tu iedomāju šitādu estētiku, nu, tas skatītājs nesaprastu. Bet es tieši nacionālais Šekspīru skatījos un biju, okay? Nu, jā, ne no kontrasta. Es tieši biju, kad viesrādes bija Rīgā. Nu, skaidrs. Nu, nebija nekāda problēma. Nebija, ja, nevainas. Nē, nu, bet tu jā, saproti, ka man jau arī grib, man jau ir garlaicīgi, es jau gribu arī reizēm pats pārbaudīt, kur es varu, ja tā, nu, pie tevis tikai tādā, kur es varu apdirsties, nu, tā, nu, kur es varu arī kļūdīties. Un man liek, ka tā triloģija bija ar Reinsu Hanovu kopā strādājot, mēs arī gribējām pārbaudīt robežas, kuras mēs nevarētu atļauties citos teātros. Tad es ņēju Liepājas teātri bija brīnišķīga platforma. Bet tev tagad nav bišķi tā kā... Nu? Kāpēc viņam tur 70 tikai vietas nopirktas? Nē, es nepārdzīvoju par to. Jo viņiem tas attiecīgi rada teātri finansuālu bedri. Jā, tu pamēģināji, jā, jā. Aktieriem manā skatījumā ir ļoti vērtīgi šīs visi triloģija, jo viņi tiešām psihofiziski visā ņem baigi dalību un tas viņus atmodina. Es pat tagad jūtu kaut kādas atsauces, ka es tagad mēģinu, ka es varu kaut kādas eķūdes iedot, viņi tam ir gatavi un pēc simtiem eķūžu pie tevis. Ja? Nu, lūk, ilgtermiņā. Jā. Ilgtermiņā tas kaut ko iedot teātrim un es aizvien vairāk pārliecinos, ka mēs, režisori, mums ir bišķi jādomā, ka mēs kaut ko bišķi pabīdam uz priekšu un kā citam tas palīdz izdarīt kādu vēl labāku darbu. Piemēram, tas pats bija ar Trīni Nacionālā teātrī. Ja? Es uztaisīju Blauma, nu tur vienkārši skatītāji nepieņēma šo izrādi katastrofāli. Bet pēc tam, ja cits režisors, es redzu citā teātrī, uztais Blaumani pēc spēles estētikas, bet bišķiņ saprotamāk.
saprot, ka mēs kaut kādā veidā, mums taču jāvirza tā teātra mākslas priekšu. Nu, mazliet viņa kaut vai... Jautājums, kur ir tā priekšu? Tas ir tas labs jautājums, es nezinu. Jā, tas ir labs jautājums, nezinu, Džili. Priekša šobrīd, es nezinu, nu, es esmu diezgan pārliecināts, ka šobrīd teātra māksla stāv uz vietas Latvijas. Labi, runājot par priekšu, es nezinu, kur viņi attīstās, es nekur neredzu, kur viņi beigt tur attīstītos, viņi tik un tā griežās, tur apmēram. Džili, viņi attīstījās. Tavos laikos viņi ļoti attīstījās. Tā, manos tā... laikos bija vienkāršāk, bija tradicionāls teātris, tā ka mēs beidzām, gājām uz beigām divas jaunas formā Alvija Hermaņa izrādes. Tu vienkārši teicīji to, kas neatbilst tradicionālajam teātrim, tu jau biji jaunas formā. Nu, tā. Bija tā, ka mums nebija nekādu, nu, vēl nekādu internetu ar ārzemju izrādēm vēl kaut ko. Ja? Mums arī nebija baigi daudz nekādu priekšu. Jūs varat baigi patrakot. Mēs arī patrakojām. Mm. Bet, tu man visi nosit no domas, ja es to gribēju kaut kur iedzīt. Turītī kaut kādā. Iedzeram visi. Iedzeram. Mēs bijām par teātra priekšu un pakaļu. Lūk. Un no šī izriet, lai mēs saprastu, kur tas virzās, es, piemēram, neesmu sev atbildējis, kas ir teātris. Es arī... sev atbildēju. Nē. Un tur tie sūdi. Kā mēs varam saprast, kur virzīties, ja mēs nesaprotam, ar ko, kas tas ir, ko mēs virzam. Bet vai tu uz to var atbildēt jautājumu vispār? Nu, man dzīves gaitā maņās tieši priekš kaut kādām intervijām definīcijas, kamēr es sapratu, ka es visu laiku mānos. Nu, kaut ko tu noformulē, ja, katrs kaut ko noformulē. Un es visu laiku saprastu to neatbilstību realitātei. Un man vienmēr bija tas, tad, kad es to skaļi pateicu, man tad bija diskomforts. Es tu, kaut kas cits, bet tikai ne tas, ko es saku. Izņēmu, tu saki tikai tāpēc, lai nu, izklausītos, ka tu domā par to. Nu, ka es, man ir atbildes uz jautājumu. Jā. Nē, nu, bet man ir līdzīgi. Nu, man ir līdzīgi reizēm. Es arī, man bieži prasa, taču arī, kāds ir tas jaunais teātris. Tieši atkal atgriežoties pie kājas trepa. Tev vēl sarežģītāk, kas ir jaunais teātris, nevis vienkārši teātris. Jā. Redz, mēs arī mūsu paudze iegāja iekšā ar ko? Arī ar to, ka pēkšņi ienāca vienkārši jauns vilnis ar jaunu režisoru. Vienkārši mēs pievērsām uzmanību. Bijāt jūs. Pēc tam tu no Stavšovs Djakonovs, būtībā trīvi. Djakonovs, Groza, Valter Sīlis, ar skaita Mičule, Krūviņš. Viņš ir principā mūsu paudze. Jā, bet tas bija bišķi pēc tam Mičule, Valter Sīlis. Viņš pirmais pabeidza skolu. Nu, principā, mēs skaitāmies kā tas devītais vilnis. Tas, kas TikTokā? Ko tad? Tas, kas TikTokā? Nu, nē, nē. Kur ir tās devītais nē, vilnis? Džeks, viņš nākamā mums džispatā būs. Jā, iepriek. Jo tagad, kad mēs runājam, iepriek būs. Devītais vilnis, to kritiķi kaut kā nosauc par devīto vilni mūsu. Bet mēs visi iegājam, tā ir, mēs esam vienaudži. Jā, Groza arī ir man vienaudz. Tikko te pateici, ka Grozai ar to būs Sarakovņiks. Nezinu, bet es, un mēs ienācām, jo mēs bijām daudz, un mēs bijām interesanti, bet mēs arī esam kaut kādā ziņā produkti jūsu, nu, attiecīgi, mēs ar sāstāstījām stāstus, mēs arī taisījām klasiku jaunās skaņās, nu, kaut kāda, vienīgi tas, ka pēkšņi mēs palikām vairāk, un pēkšņi bija kaut ko iet skatīties, un piekrīt Nacionālais teātris, patiesībā ieguva lecienu, pateicoties Ojāram Rubenim, kas būs mūžam pateicīgs viņam, yeah. Kurš ieveda mani, Valteru Sīli, Nastavševu, un mēs viņam arī šos panākumus ar ieguvam. Neskaitot, ko viņš visu laiku saka pa Kirilu Serebrinkovu, jā, tas arī, protams, jā, protams. Bet pamatā mēs šansējām, mēs sezonā divas izrādes taisījām. Tas, manuprāt, bija arī veiksmes stāsts. Nu, tad ejam mazo tiltiņu un tagad uz to... Zini, kāda tev krička ir pielipusi? Aiziet, nu. Bēgošā līga. Nopietni, ja? Bēgošā līga, cik skaisti. Nu, tev ir kaut kāds teatru projekts, jā. Tu bišķi iesāc un laidies lapāt. Esarte, tā no māls izskatās. Esarte, ja. Divas izrādes, sākumā ar baigo pompu, baigo teātri taisam jauns.
aizgāju tāda no nacionālā, no štata uztaisīt teātri. Hop, šakal nahren. Jā. Aizgāju nacionālajā, akal ir baigot šito te, akal nahren. Kas ar tevi ir? Kas notiek? Tu baidies līdz galam kaut kur aiziet? Nē, es laikam izdaru godīgi savas izvēles. Es tagad pat arī samulsu bēgošā līgava. Viņi zaltāri ir okei, un pie altāra viņi saks. Uzreiz, apresos, uzreiz. Viņi uzreiz izdomā, kas būs, un labāk laisties. Man kaut kā visu laiku, kā es mēģinu aprecēties, ja mēs bēgošu līgavu, tā visu pēkšņi notiek kaut kādas kataklizmas, kas man neļauj turpināt normālas attiecības uzturēt. Ar ko sāksim? Jā, sāksim ar to, ka man šķiet, vai tavas ekspektācijas par kaut kādu lietu un bezkompromisu nav nereālas, neadekvātas. Tu tā kā pieprasīji, būs tādi apstākļi, tas un tas un tas, tad es tajā varu ieguldīties, tad es varu atbildēt. Kaut gan realitātā mēs saprotam, nekad nebūs tā, viss, kā es uz buri mainu izdomāšu, tā arī viss būs. Nekad tā nav, un tu vienmēr atrod, tur Covid, tur jauniešiem naudi jāpelna, tur tas ir Sarte, dabiski pagalam, Nacķī, jauns direktors, akal neatbilst, akal čau. Tev pašam nav tā sajūta, ka tu laidies lapāt bišķi no tās atbildības? Klausies, ja es uzņēmos mākslinieks kā vadītāja vietu Nacionālā teātrī, tad skaidrs, es biju pieņēmis nopietnu lēmumu, nopietnu, kas nebija viegli, es ilgi par to domāju. Jo mēs jau zinām, ka arī Rubens tev piedāvāja. Jā, es atteicu. Pēc manas aiziešanas arī tev piedāvāja. Jā, man ļoti daudz teātu piedāvāja, un tas bija ļoti nopietnas lēmums pie ļoti konkrētiem nosacījumiem. Attiecīgi... Es sapratu. Iedošu bišķi backgroundu. Iedošu backgroundu, jā. Lai tie tevi nosīmi... Pazūd. Nē, izskatās drusku... Apšaubām? Jā. Labi. Mēs saprotam, ka Vimbo palicis gads. Ir aktieru protestu vēstules, kas nāk uz kultūras ministriju, kur viņi ir pretenzijas. Un lai viņš izglābtos, viņam vienīgais variants paņem tevi ar komandu, un tas liecinās par to, ka viņš tagad taisa tur gudrāku teatru nākotni. Un tev, kā gudram Džekam un apķērīgam, ir skaidrs, ka tu vari diktēt viņam deipko, jo viņam nav variantu, viņam jāparakstās. Jā. Tu viņam nodiktē visu. Viņš saka, jā, Mār. Beznosacījumu mīlestību un dari, ko gribi, ar visu savu komandu, jo viņam nav kur liktēs. Jo, ja viņš to nedarīs, viņam ir skaidrs, viņam tu beigsies pēc gada viss pasākums. Viņš to izdara. Visu cieņu. Jā. Visu cieņu. Bet viņam nav kur liktēs. Visu cieņu tev, jo tu saproti, ka var nodiktēt šos noteikumus. Maybe pat too much. Tagad, diemžēl, viņu neievēli. Jā. Atnāk jauns direktors. Stūbi, ne? Jāiet. Man vispār tas liek to dīvainu situāciju. Pastāsti, kas tu dīvains, jo tiešām zini, kā es nedabūnu tos viedokļus, jo man neviens neko nestāstā. Dīvaini ir tādā ziņā, skaties. Ja tu esi parakstījies, tu esi parakstījies kaut kādiem nosacījumiem, tev ir mākslinieciskā programma. Galvenais režisors mākslinieciskais vadītājs sauc uz kā gribi, tas ir viens tas pats. Un tagad notiek konkursu uz direktoru. Jā. Man liekas, ka šķiet, ka pirms pēdējās, jebkurā gadījumā direktora kaut kādas programmas, tām vajadzētu būt kontekstā ar tevi. Jo tu tagad esi kā mākslinieks vadītājs, es pat nedrīkstu izdomāt kaut ko citu, jo tu esi jau kā vienība tajā visā. Jā. Un tu bišķi. Nezinu, cik tas fantastiski skan, bet viņiem, teiksim, palika pēdējā kārtā 5 pretendenti. Viņiem visiem 5 jānāk ar tevi runāt. Nē, beigās 2. Bija beigās 2.
Nu, pat nu, jā, nu, pieci bija kaut kāda tur. Bet pa ļubamu, nu, jūs nevarat taisīt kaut kādas programmas, zinot, ka tur ir Elmārs ar savējo, kura ir akceptēta, viņš ar to rēģinās. Jūs tagad kaut ko nezinu, ko bīdīsiet. Nē, nu viņi paši sev uztaisīja tādu situāciju kultūras ministrijas. Nu, jā. Un jautājums, es saku, tur kaut kas, nu, galīgi crazy. Tur bija. Es domāju, ka tā kaut kāda visa, kaut kāda sakritība, stūba, nejēdzīga sakritība. Manuprāt, ka ne no vienas puses īsti saprata, ko viņi dara kultūras ministrijas. Ne arī īsti mēs sapratām, ko mēs darām. Mēs diezgan skaidrs sapratām. Nu kā, ir konkurss. Jānis startē, turpina startēt. Viņš ir mans priekšnieks. Nenoliedzami, viņš man uzaicināja. Tu spēlēšos padotos priekšnieku, bet tu man iepriekšēji manai teorijai piekrīti, ka tu varēji dītēt, ko gribi. Jā, jā, viņš es piekrītu. Uz ne, nu, nevis... Pat neadekvāti parakstīsies. Nē, es neadekvāti, neadekvāti. Kas ir tas neadekvāti? Kas ir, ko tu zem šī vārda saproti neadekvāti? Nu, tur es nezinu, nu, kas tas ir par neadekvāti? Par... Direktors atbild tikai par piķi. Viņš nejaucās iekšā mākslinieckajā programmā. Jā, jā, tā tāda bija arī šī te prasība, to es nenoliekšu. Bet tad kāpēc viņam vajadzīgs mākslinieckais vadītājs? Nu, ja viņš ņem mākslinieckais vadītāju. Nenoliedzami, es ar Jāni strādāju tandēmā, jo mēs mēģinājām saprast, vai mēs varam atļauties to. Nē, nu skatās, es taču arī prasu Jānim, mēs budžets ir kāds, un vai mēs nākamā sezonā varam atļauties tos un tos. Jāns saka, jā. Lūk, tieši šādi. Strādāt ar Māri Vītolu, kur problēma? Lūk. Tu viņam saki, vai mēs varam atļauties to un to? Bet atšķirība ir cita. Nu, kur? Es varēju strādāt, bet pirmkārt, neviens man pirms tam neuzrunāja. Māris Vītols tā skaitā, startējot konkursā. Nu, bet kādā veidā? Nu, kā, bet jautājums... Kādā veidā es varu uzrunāt tevi? Startēja konkursā, no. Vēl 15 cilvēki startēja konkursā, ko viņiem visiem ar tevi jārunā? Ne, viņi nāk ar savu mākslinieku vadītāju iespējams. Jā, bet tā tas nenotiek. Tu jau esi štatā. Bet direktoram beidzās. Man ar Jāni bija, man augstā beidzās līgums. Attiecīgi, viņš nāktu, cits direktors nāktu ar savu mākslinieku vadītāju, fine, viņi uzvarētu, nu, mēs iet. Es piedalos konkursā, kāpēc man tevi runāt? Vinnēšu konkursu iešu ar tevi runāšu. Nu, tad tev nevajag mākslinieku vadītāju, viss. Nemā vajag. Nu, pagai, nu tad runā ar mani. Nu, es vinnēju konkursu un es eju tevi runāt. Tagad mēs... Jā, tā arī notika, tā arī notika. Tas ir normāli. Nu, lūk, tas ir es absolūti piekrītu. Tas... Pēc šīm apstākļiem, kad tur... Bet tā arī notika, Džili. Nu, lūk. Viņš ar mani pēc vinnēja konkursā, pēc tam viņš ar mani runāja. Un kur ir problēma? Kas nu, izmainījās starp Vimbu? Mākslinieckās vīzijas. Viss, jo viņš vinnēja ar savu mākslinieckā vīziju. Pafik, bet jūs tagad apsēžaties? Jā. Un tu viņu pārliecini par savēju, un viņš saka, yes, Elmār. Yes, es viņu nepārliecināju. Viss atbildi. Jā, bet tas, ko tu publiski paldi, tu viņu nepārliecināji tikai tajā aspektā, ka viņš grib piedalīties mākslinieckajās tajās sapulcēs un būt dalībā. Ka arī viņam ir kaut kāds vārds, kas ir dabiski. Jo es atbildu par piķi, ne jau tu. Jā, protams, jā. Nu redz, a tu gribi tādu bezierunu varu? Nē, nu nebija. Nu kāpēc tu tā nē. Pasniedzat? Nē, nu. Tā nebija, tā nebija. Džili, tas ir uzpūsts. Nē, tad tavs teksts, ka, nu. Nu, ka tu negribēji, ka viņš piedalās mākslinieckā tajā repertuāra izveidē. Nu tā gluži arī nebija. Ka es tas tavs teksts. Nē, jautājums ir, ja mākslinieckais vadītājs atbild par mākslinieckā programmu, tad galavārds ir viņam. Ok. Viss. Bet direktors drīkst piedalīties ar savām idejām un savu arī redzējumu, jo jūs tomēr vadat kopā pasākumu. Jā, nu, protams, konsultatīvi viņš var pateikt, Elmār, mēs to nevaram atļauties, vai attiecīgi Elmār klausies. Bet ja direktors nāk, viņš saka, es gribu šo režisoru, bet es negribu, ko mēs darīšu šajās konflikts situācijās? Bija kāds režisors, kur viņš gribēja interviju? Nē, es jautāju. Bija hipotētis. Hipotētis bija tāds jautājums. Jūs vēl nesaskārāties. Mēs nesaskārāmies, bet mēs tos izrunājām punktu, ko mēs šajā situācijā darām. No. Nu, un acīm redzami, tomēr viņš gribēja ļoti skaidri iesaistīties un redzēt arī konkrētus arī cilvēkus, acīm, nu, tajā, ko viņš piedāvātu. Bet tas ir labi. Tev vajag direktoru, kurš sēž par papīriem, atbild tikai par piķi. Bet neiesaistās nu, teātra dzīvē, radošajā. Nu, nu, man liekas, runāsim vienkārši valodu. Mākslinieckais vadītājs ir tas, kurš atbild par to, kādai saturam ir jābūt teātrī. Yes.
pilnībā un simtprocentīgi. Jā, tu es arī gribēju. Tāda ir atbilde. Tur es tev piekrītu, bet ar piebildi. Nu. Bet vienojoties kopā ar vadītāju, kā direktoru, kurš atbild ar savu personīgo piķi, jo tu vai kā tu stāstīji, ka tev ir atbildība, nu tava atbildība sniedzās tik tālu, nu aizgājām žopā, aktieriem algas nav ko izmaksāt, es atkāpjos, nu man nesanāca, tā ir mana atbildība. Viņš atbild ar personīgo mantu, kā valdes loceklis. Tāpēc skaidrs, ka šeit ir kaut kāda, nu, tik un tā, jābūt tai diskusijai. Tu nevar būt viens karalis tajā mājā, teikt, viss būs labi, es aicinu to, ko es gribu, pofik, ka nebūs skatītāju, es zinu, ko es daru, mākslinieckā programma, davai baigā māksla inovācija, un beigās 200 cilvēki strādā teatrī, neseņem vienā brīdī algu. Un tu saki, nu, tu tiešām, kura ir tava atbildība? Tu tiešām domā, ka esmu tik stups, kas taisītu tikai nu, eksperimentālu inovāciju un nedomātu par to, kā nopelnīt. Nu, arī, nu, tas ir muļķības. Tad ir vēl jau vairāk, kurā brīdī tev ir problēmas ar viņu iet uz šiem kompromisiem? Kompromisi tādi, ka es tajā brīdī atbildu par to arī ne tikai, es atbildu arī par trupu. Bet tu neatbildi par... Arī par trupu. Kā tava atbildība par trupu izpaužās? Atbildība par attiecīgi, kā es veidoju viņus lodzes, kādas es dodu darba iespējas, lomas un kā es viņu arī attiecīgi to trupu nāku ilgtermiņā veidoju, ilgtermiņā veidoju. A kur tur problēmas ar direktoru? Viņš tev iebilst? Nu, mums atšķirās domas par trupu. Tāpēc, ka tev bija saraksts ar aktieriem, kurus tu gribi atlaist un kurus tu gribi pieņemt? Tas ir mīts. Šits nav. Nē, šis nav. Šits ir mēli. Starp citu, šits tā drīkst es šito gan noteikti pateikšu. Davai. Tika, es nezinu, kuram tas bija izdevīgi, varbūt nezinu, tas nekad neuzināšu, ļaunprātīgi palaist šo te mītu par pustrupas atlaišanu. Šitie taču meli. Tie ir meli, jo, un ar to tika spekulēts ārprātīgi daudz un nabaga aktieri tika ļoti sabiedēti. Tas tieši tāpat man bija pašā sākumā. Nu, es domāju, ka saskarās to visi mākslinieki vadītāji ar to saskarās, kas ir bijuši. Un tas arī izprovocēja šādu negatīvu rezultātu, jo es ar katru aktieru tikos visu sezonas laikā, mēs izrunājām. Es pēdējā trupa sapulcē pateicu nākamu sezonu, strādā viss tas pats sastāvs trupā. Viņi to dzirdēja. Bet, nu, laikam viņi nenoticēja, jo tie baumas bija daudz spēcīgākas. Un, kā mēs zinām. Jā, baumas vienmēr ir spēcīgas. Un viņi pa īstam, un es viņu saprotu tos aktierus, es īstenībā viņus ļoti labi saprotu. Es viņu vietā, iespējams, būtu darījis tāpat. Jā, nu, ļoti reaģējis uz to kaut kādā veidā. Nu, kā man darba nebūs, varbūt. Kā es nezinu, varbūt esmu tajā melnajā sarakstā, jocīgajā izdomātā. Senkova sarakstā. Senkova sarakstā. Bet es nenoliekšu, ko es arī teicu, mums jau vajadzēja papildinājumu jauno aktieru, jo mums trūks jauno aktieru. Okay, tur bija kaut kāds vēl arī brīvas vietas. Jā, tur bija brīvas vietas vēl, un starp citu tās arī tur ļoti daudz. Un tie, nu, Džili, nu, aktieriem arī bija jāsaprot, ka kā es varētu pustrupu noturēt repertuāru, ja es atlaistu pustrupu. Un tas nav iespējams. Es tam to saprotu. Nu, jā, nu, tu zini to. Un līdz ar to, es domāju, ka tas bija vienīgais, nu, teiksim, galvenais, viens no, nu, spēcīgākajiem, manuprāt, baumām, kas ļāva notikt visam tā, kā tas notika. Jo es turpināt darbu tur nekādā situācijā nevarēju vairāk. Pēc tā visa, kas notika. Nu. Dutki, pofik baumas, tu tās izgaisini vienā brīdī, bet tev ir komanda, kur tu esi uzaicinājis, jūs kopā. Nu, tu man, nu, es no malas vērtēju, labi, es nepazīstu Māriju Ito personīgi, bet es neticu, ka procesā tu nespēji kopā ar savu komandu pārliecināt par viņu par kaut kādu māksliniecisko programmu. Maybe kaut kāds viens kompromiss, kaut kādi bezkaunīgie veči, kā šobrīd, ja? Kaut kādos brīžos. Fine, viss tas ir fine, jā. Nē, kurā brīdī tu no tās problēmas nav tik liels. Viņš ir gatavs strādāt, viņš ir gatavs arī iet uz kompromisiem, viņš publiski arī atbalsta tavu programmu.
Kāpēc jāliec nos, kāpēc jālaidās lapās? Nē, tur ir, nav jālaidā, tur arī es neesmu vienīgā bēgošā līga. Tu esi uzveicinājis Egonu, tu esi uzveicinājis. Jā. Tu esi kaut kāda aktiera, tevi saisto nākotni ar to, ka teātris mainīsies, tevi ir noticējuši un tā kā visi bišķi uzmet, tāpēc, ka nobijies no grūtībām. Šis man arī nepatīk. Nē, šis man arī nepatīk, tas, ka es nobijos. No kā nobīties? Ja es redzu, ka es nevaru ar jauno valsts locekli realizēt savu programmu, nevaru, es tiešām, un tas nav man ģili, bet nevari? Tas nav... Kāpēc tas... nevari? Viņš tik ļoti nerubīja kaut Nē, ko? Nē, es domāju, ka es viņu nevērtēju kā profesionālis, viņu ļoti visiem augstu vērtēju kā iespējams kā politiķi, iespējams, es nezinu, es par viņu vispār neko nezinu, nu nezināju. Līdz ar to man vienīgais, kas manprāt samulsināja, ka mums bija 2 nedēļu laikā šī problēma jāatrisina, jo man beidzās līgums. Un viedokļus pieņēma aiziet prom ne tikai es, bet arī mana radošā komanda. Es saprotu, nu, radošā komanda pieņēma lēmumu tikai tāpēc, ka tu aizgāji. Nē, ja tu nē, paliktu, nē. Viņi nekur neaiziet. Nu, būsim, nu, blēģi, nu, ir realitāte. Nu, es nezinu. Un jautājums, viņi... nu, davai. Tu nezini, kā būs. Neizdari ātrus secinājumus. Davai sezonu es ar viņu pastrādu. Noslēdzu sezonu līgumu. Davai es turpinu. Šo sezonu es repertoru sataisīju. Davai paskatamies, kur tu raustais. Vēl neko viņš tev nav noņēmis, noracis. Kaut kādas tīri intelektuālas, kaut kur neskaņas. Mēs tās vēl risināsim. Repertors salikt. Kur tu bēdi tajā brīdī? Bet ļoti labi, ka es arī aizbēgu. Pasies, kas tagad notika. Nē, tāpēc, es domāju, drīzāk tur ir kaut kāds izmesums, viņi redz tās bilances, redz 250 štukas krimo un, nu, vienkārši viņi redz, nu, ka jāmaksā ir alga būs bet cilvēkiem. Bet, tas arī uzpūsts ir, nu, tur nav tādu datu, no kurienes viņi spekulē ar tādām finansēm. 200 ir. Bet no kurienes tādi fakti? Nu, Vītos teica. Ka nav 250, ka ir 200. Nevar, kā, nu, es... Nu, ko viņš taču redz tāni? Ne, jā. Nu? Domā, ka viņš melo, tad viņam rezonas melo. Es nezinu, nu tā, tas ir viņa darbs turpāk. Es, nu, jā, un tad viņš skaita naudu, viņš saprot, ka, nu, ja viņš labi. Nepaņems kaut kādus bezkaunīgos svečus vēl kaut ko, viņam nebūs ko maksāt darbiniekiem algu. Nu, acīm redzam, labi, ka mēs aizgājām. Nelabi. Nu, labi, ka mēs aizgājām. Nelabi. Nu, bet redzam, varbūt arī mēs arī nebūtu. Nelabi. Nē, Džīlī. Tu tagad pameti tā kā to teātri, tas teātris varēja tagad uziet kalnā. Labi. Tu kaut kādā brīdī pieļautu kaut kādus bezkaunīgos svečus, vēl kaut ko, nu, lai piepelnītu naudu. Protams, es Bet viss notiktu ar visu to komandu, viss bija. Viss arī. Tev vajag absolūto kaut kādu varu un absolūto, bļaļ, nu, ka visi nu, tagad dejo tas... pēc manas tabulas. Tie tev nē, teici, tāpēc ej prom. Man nē, nesaskan. Džili, es tev... Kultūras ministieri man nesarunā. Nepiekrītu. Nu, vai ne? Te es esmu kaut kāds... Vāru. Kas tie pa vārdiem? No kurienes šitie? Man nevajadzēja vāru, man vajadzēja attiecīgi ar viņu vienoties, lai konkrēti programmas, ko viņš ir gatavs rēķi, nu, iet. Attiecīgi, mēs runājam visu radošo komandu. Un viņa vīzija bija citādāka. Un es tajā vīzijā nebūtu, kā mākslinieckais vadītājs, spējīgs eksistēt. To sapratām mēs visi. Jo, tu taču Džili, saprot, tas bijis mākslinieckais vadītājs, tu labi bet zini. Bet tu taču saproti, cilvēkam ir mākslinieckā, viņam ir vīzija sava, viņš vēl nav sācis teātrī strādāt, viņam tas viss tikai teorija. Praksē, tu viņu pārliecināt ar visu savu komandu, mēs roku rokā strādāt un viss būtu. Viņam jau tas ir teorētiski, ja viņš nav tajā bijis, viņš jau nezina, viņš tā kā drošības pēc turās pie mēs savas kaut kāda redzējuma. Mēs to darījām, mēs tiešām viņu nedēļu runājām, Džili. Nebija tā, ka mēs pēkšņi uzmetām lūpu un aizgājām. Labi. Nu, un kas bija tieši tas, ko viņš teica, kas bija tieši tas, kas tev šķita, nu, šita nevar? Nu, man liekas, viens no punktiem, ko es, viņš ir skaidri bija paņēmis sev par padomnieku, nevis mani, bet vienu citu cilvēku. Un līdz ar to es sapratu, ka viņiem ir cits padomnieks vajadzīgs. Nu, tev arī varbūt vajag padomnieku. Man nekas, mēs esam divi galvenie džeki, mums katram ir savi padomnieki. Un
Nē, nē, nu beidz, nu Džila, nu tu beidz, nu tur visi būs padomē, padomes un padomnieki, nu jābūt vienam tomēr, kas nu, tu zini, ka nu, teātrī domāju nosauc, vienam. Jābūt. Nosauc savu padomnieku. Nē, nē, nu Ievas Ruka, tu ļoti konkrēti, tas manuprāt arī bija. Ar Ievu taču tu vienmēr esi saprties. Jā, viņa brīnišķīga speciālista. Līdz ar to tu vaļ priecāties, ka tieši viņa ir viņam padomniece. Nē, brīnišķīgi, bet man bija cits spēlēt. Tas ir, tas nozīmē, ka viņi atbalsta tavu, jo Ieva, es pārliecinu, es atbalstu tavu programmu. Viņa brīnišķīgi. Kārtībā viņa viņam ir padomnieca, tas nozīmē, ka mēs arī kopā varam realizēt to programmu. Protams, bet mums atšķirās vīzijas. Diemžēl. Nu, nevar, mēs nevarējām atrast kompromisu. Mēs meklējām, mēs nevarējām atrast. Labi, man tad labi tu liksim nošķito. Man tāds sajūta, ka no tā aizbēgi. Nu, nē, nu, Džil, es ļoti gribēju. Es ļoti gribēju. Tas teātris man ļoti mīļš, un es tev, nu, man liekas, tās ir mājas, no kuras es aizgāju atkal otro reizi. Es nezinu, man... Zini kā, ja es gribu... tu zini kā, lielā teātrī ir jābūt tomēr vienam, kurš ved šo te saturu, un, protams, arī domā, kā izdzīvot un nopelnīt. Nevar būt nenormāli daudz, padomnieki ir svarīgi, konsultanti ir svarīgi, bet ir vienam tas jādara. Un es tomēr... Tā mēs komandā strādājam. Tu viens var darīt, ja tas ir... Nu, bet, tas Džili, ir tavs pīķis, tie ir tavi sponsori, bet tas ir valsts teātris. Tu viens arī var būt kāds saņems. Džili, man bija cits... Tev ir komandā strādājam. Man bija cits prasības, nu viss. Es, jā, varbūt esmu principiāls. Varbūt. Ja, bet tu nešķiet, tu, jā, principiāli uztaisi tādas prasības, jā. Kuras nerealizēsies un aizlaidīšos. Un pēc tam vainošu visu citus, nē. Kāpēc man tas nesanāca. Nē, nē. Nu, beidz, ja, tāpēc man bija svarīgi, ka es uzņemos atbildību. Nevis kaut kā mēs te izlīdzinām jā, atbildības. Bet, nu, tad, kad tu runā par atbildību, tas nozīmē, nu, nesanāca. Tu nerunā par to, par pīķi atbildību. Nu, bet tā ir ministrijas lieta, nu, vajadzēja man valsts locekļu. Es būtu gatavs uzņemties piķu atbildību. Nu, kā, tu maksāsi algas, ka tajā brīdī, kad teatrim nebūs nē, naudas. Nē, nu, tad vajadzēja mani... Tu sataisīsi baigi inovatīvo programmu, piķis nenāk, mums nav ko teatrim nomaksāt jā. Algas, ko mēs darām. Tu teiksi, labi, man ir atbildība, sorry, kļūdi, jo es aizēju. A direktors atbild ar savu piķi... Es domāju, ka tā ir arī tā teātra mūsu šobrīdējā problēma, ka es uzskatu, ka mākslinieckam vadītājiem ir jāuzņemās finansiāla atbildība. Tas ir, tā jāveido tāda arī teātra politika. Pēdējais tavs teksts. Tad tu domā, ka arī mākslinieckiem vadītām vajadzēja būt valdes locekli? Protams, es domāju, ka jā, viņš uzņemās atbildību, jā. Bet tagad kas notiek? Nu, pieņemsim. Tas, kas notiek tagad Liepājā, ir bijis konkurss, ir divi valdes locekļi. Un tagad kā? Pieņemsim, tu esi direktors, mākslinieckais vadītājs. Mēs abi esam valdes locekļi, 50-50. Jā. Un tagad tu, es kā mākslinieckais vadītājs saku, Mārts, aktieriem vajag tomēr par tiem punktiem pielikt, viņiem vairāk jānopelna, skatoties, cik citos teātros nopelna. Tu kā direktors, skatoties finanses papīros, saki, mēs nevaram pielikt. Es saku, mums vajag. Tu saki, nevaram. Un viss, mēs esam strupceļā. Nu redzi, tāpēc ir ārprātīgi svarīgi, ka konkursā piedalās tandēmā. Jā, tur es tev piekrītu. Jo... Redzi? Katram ir savs redzējums. Jā, bet viņiem mūsu saliek kopā. Tā ir tāda, tomēr direktoram ar mākslinieku skatītāju jāstrādā roku rokā, viņiem pat reizēm kaut kur jāpiesadz, kaut kur jāpalīdz, jāpiekāpjas. Tā ir tāda, tas, zini, tā kā laulības, pilnīgi nopietnas, jo viņi atbild pa mantu vienu. Un man, piemēram, redzi, tas modelis tur var strīdēties, modelis Jaunā Rīgas teātrī, Pāri ir dažādi, arī tādi var būt pāri, Gundega Palma un Alvis Hermans. Nenoliedzami, viņi ir atraduši savu sadarbības modeli, kādā viņi šodien eksistē. Jā, jā viens ir valdes locekļs, bet otrs viss saka, kā būt. Un otram ir visas tiesības, ja viņš ir savu to, kaut kādu backgroundu, jeb radošo dzīvi,
to ir pierādījis, jā. Un līdz ar to šobrīd viņš var noteikt. Nu jā. Bet mēs nevaram no jauna radīt vēlreiz tādu modeli. Nē, es domāju, konkursā jāpiedalās. Un tas arī bija, manuprāt, tā viena no kļūdām. Es piekrītu, Māris Vitols nebija arī pateicīgā situācija, mēs atgriešamies pie Nacionālā teātra. Viņš piedalās konkursā ar domu, ka iespējams mēs sadarbosimies, iespējams nē. Viņš pieļāva to domu, ka es varētu atteikties. Arī, nu, viņš, bet viņš iet viens un tālāk, ja viņš domā to savu stratēģiju. To arī pieļāva kultūras ministrija, domāt, ka Elmārs noteikti varētu atteikties, vai iespējamība ir. Es nezinu, ko viņi domāja, bet katrā ziņā viņi, es no nevaru apliecināt, ko viņi patiesībā domāja. Bet redzi, Māris Vidols arī, nu jocīga situācija, viņš vinnēja konkursu ļoti godīgā ceļā, un šobrīd viņam ir jātiek galā un jāsaskaņo šīs te vīzijas. Un redzi, man ir grūti strādāt ar cilvēku, kur es vispār nepazīstu. Tev piekrītu, varbūt mēs gadu varējam pastrādāt, saprast un šķirties pēc tam. Vai arī šķirties. Ja tu neaizlaist to. Nu, tu atkal par to aizlaisties. Tu pat nepamēģināji. Nu, tas ir par to, ka tu pat nepamēģināji. Tu uzreiz teorētiski izskaisloji. Ne, jo es nebūtu gatavs uzņemties par viņu. Pieņemtiem lēmumiem teātri, kas saistās arī ar mākslu, ar tēlu. Tad arī eju prom. Arī ar tēlu. Tad eju prom. Jā. Bet pagaidām, jūs ne. Bijāt tajā punktā, kad vēl nekas nav, ir tavs repertuārs nākamajai sezonai. Jā. Viņš nevienā brīdī nesaka, kādu no tām izrādēm viņš gribēja ņemt nost. Viss kārtībā. Ir kaut kādas teorētiskas neskaņas, strādājam, repertuārs ir, kaut kādā brīdī jā. Saprotamies un neim tālāk. Nē, Džil, es negribētu tagad iet sīkumos. Tur pat nav tik lielas problēmas. Nē, es negribu iet sīkumos. Tur mēs tiešām detalizēti izgājām pa punktiem. Un es negribētu tagad tiešām, tas nevienam neinteresēja, ka viņš teviem skatītājiem. Man ejiet tieši dolu teatrā. Jā, bet nē, tur ir saistīts arī ar tēlu, mārketingu. Tur bija daudz punkti trupa. Tur bija ļoti daudz punkti, kur mums atšķirās šīs domas, un es tiešām negribu iet detaļās, jo es uzskatu, ka... Bet tas ir dabiski. Nē. Divi sveši cilvēki satiekās komandā. Bet viņi nevar. Mēs pamazām... Nu, mēs ātri sapratām. A kā tu iedomājies, ka pēkšņi atnāk Džeks, un viss simtprocentīgi, tas tikai Tinderī tā notiek mači? Viens otru mīlam viskār. Nu jā, protams. Nu tā nav dzīvē, nenotiek. Nav dzīvē, es piekrītu. Bet... Un tad tu lēnām pārliecini viņu, tu cīnies, jā, tās ir problēmas, tieši šķērši, bet es paņēmu to teātru, šis teātrs man noticēja visi tie cilvēki. Un tagad, tu tagad tāds tā kaprīs džeksta, noticēja, viss nenotiek. Varbūt nenoticēja. Varbūt nenoticēja. Egons tev noticēja aizgāju. Protams, nē, es biju cits cieņu aktieriem un es ticu, ka viņi arī ticēja man, bet man tiešām bija tādi apstākļi, ka mēs nevarējām palikt turpināt darbu. Nu, tas nav mans tikai viedoklis. Zin kā, Džili, man tas ļoti sāpīgi. Es negribētu to, nu, droši vien tā arī no malas izstās, un to droši vien izstā arī saka, ka es nobijos vai kā nē, pieņem tādu atbildīgu lēmumu. Tā nav pa nobīšanās, tas ir par to, vai es varu, lai ja tādu teātri, kādas biju iztēlojies redzēt, vai ar šo direktoru es varu realizēt. Un es sapratu, ka es šo direktoru nevaru realizēt. Nu, tu to saproti divās nedēļās? Tu tik ļoti pazīsti cilvēks, ka divās nedēļas saproti, ka tur viņi nerealizē? Džili, jā. Tev ir tāpēc laiks, tev ir repertuārs sezonai, tu šo cilvēku pārliecinās, ievedīsi savā ticībā. Tas tavs darbs, tie ir tavi šķērši. Džili, es esmu labi pazīsti cilvēku divās nedēļās ar daudz ko. Viņš vienā brīdī saprot, jā, tava programma ir kruta un viss, un aizdedzināja viņu, pārliecināja, jo viņš nāk no malas, tu esi iekšā. Skaits, ka viņam kaut kas ar citā... Nē, nu, pa dažiem lēmumiem viņš nebija gatavs izdarīt, un līdz ar to... Tas, sākumā! Nu, bet tas bija pietiekami daudz, lai saprastu, kā varētu būt nākotnē. Bet es, piemēram, viņi nesprotu to modeli, kā šobrīd Liepājā. Tiešām es nesprotu, kad ir divi Valdes locekļi, tagad ir Valders Sīlis, Evats Ciekurzu, ja? Viņi divi tā, nu, 50-50. Pirmā brīdī, kamēr mēs tikko sākam, mēs varam par daudz ko vienoties. Viss ir okay. Bet arī man ir kaut kādi ilgstošu gadu pieredze ar direktoru, un ir jautājumi, kurās mums domas dalās radikāli. Un tas ir tāds bumba ar laika degli. Vienmēr vienalga jābūt pēdējiem vārdam vienam cilvēkam. Tas ir nereāli. Ja mums ir 50-50 tiesības, viss. Mēs vienā brīdī nostāsimies pozīcijās un viss čau. Jā, tas tur ir savs arī problēmas. Es tev piekrītu, bet... Vienalga jābūt...
Es vienmēr zināju, vai nu es Vītoli par kaut ko pārliecinu, to Dailas Andri Vītoli nemaz. Bet redzi, kaut kādās finansiālās, nu redzi, tāpēc ir administratīvais direktors un ir mākslinieks vadītājs, galvārdu saka mākslinieks vadītājs. Jā, bet es par tām finansēm neatbildu, viņš par tām atbildes, ka nebūs algu, ko maksā. Tāpēc viņš man saka, mums blēķi. Tagad ir tāds kritiens finansējs, vajag komēdiju, dzīvi, tev ir jāizručīt, tagad teāts uztais komēdiju. Kuras uztaisīs labāk es, protams. Un tad mēs nopelnam limonu ar vīnu no viegli, un mēs izlienam no bedres un viss skaļ. Un es tajā brīdī eju uz kompromisu, jā, man tajā brīdī gribas komēdiju tesīt, nē. Bet es zinu, ka es to varu izdarīt, un es to pārdošu, mēs to pārdosim, mēs varēsim. Jā, ir kaut kāda upari. Nevis tā es kā kundziņš tagad teikšu, ņet, es tikai teikšu kruto mākslu, un bēģi visi mani nosīmi ir tādi. Un, bļaļ, gribiet, negribiet. Ja negribiet, es eju prom. Nu, tā nenotiek. Nē, nu, tu man tagad mēģini tagad audzināt, tā nenotiek. Nē, es vienkārši izbrīnos, kad ja tev nav visi 10 punkti. Nē, nu, labi, jā, varbūt es, zini, es piekritu. Atgriežamies pie Jāņa. Dai. Es piekritu uz Jāņa noteikumiem. Nu, jā, es saprotu, kāpēc arī viņš tev tādus noteikumus uzrakstīja. Viss. Atbilde ir skaidra. Es nepiekrītu uz cita direktora noteikumiem. Tev nav bail, ka, teiksim, nu to tagad tuģis Rakovņiks, tagad no. Mēs varam cik kas kur valdīs. Jo ir skaidrs, ka tev vajag savu teātri. Nu, tas ir skaidrs, ka mēs, tu jā. Esi enerģijā, ja, kā tu pats teici, kad jau Džeki, tu režisori uz otru galu, tad jau viņi ir profesionāli labi taisa, bet viņiem nav jaunradas. Citai teikti. Visiem tas draud. Jā, nu, bet, nu jā, bet... Nu, tagad, kad tu esi pilnbriedā enerģijas, un es esmu. Šajā brīdī nu, tev vajadzēja to teātri. Jā. Un tu maksimāli šobrīd izdarītu, varbūt pēc 6-7 gadiem, kad radīsies jauna kaut kāda situācija, tu vairs nebūsi tik jaudīgs. Tas ir par to, kas, par ko es ļoti daudz domāju, jā. Varbūt man arī, nu, nē, kā lai tev atbilst forši? Zini kā, es esmu varbūt joprojām maksimālists, varbūt es pa daudz sapņoju. Es negribu liekties, pieliekties. Mm. Es negribu, es var, tas ir tas raksturīgs mūsu paudze, un bieži vien mūs kritizē par to, ka saka, nu jā, jūs jau tādi prinči, ka ja nepatīk jūs iegribām, tad jūs uzreiz tā kā saka, jā, varbūt mēs esam auguši citā vidē. Un mēs gribam radīt tādus apstākļus, kādos mēs jūtamies labi un droši. Un līdz ko es izjūtu nedrošību, tas ir pauža atšķirības. Attiecīgi iedomājies, ir kaut kādi cilvēki, kas kaut ko lēmi, kaut kādas tantes, kuras es nepazīstu, ka kaut kādi birokrātiski, kaut kādi bagāti cilvēki, kuriem ir nauda un viņi kaut ko nosaka. Es neesmu nekad bijis tajā kategorijā. Es saprotu, bet tā... Es neesmu. Tu nu viņš nav pateicis, ka tā ir tā realitāte? Man varbūt... Tu tagad tā kā princesa uz zirņa. Jā, varbūt. Varbūt tā ir mana... Nē, varbūt tā ir mana nelaime. Džili, varbūt nu, jā, tā ir mana nelaime. Tādā veidā tu visu laiku atrakstīsies no kaut kādiem ideāliem, man nav ideāli apstākli, līdz ar to nebūs. Nē. Zini kā, gribas jau... Visiem gribā. Jā, bet es neesmu gatavs liekties. Labi. Es neesmu gatavs liekties tas, ko kāds man noteiks. Tā ir mana dzīve. Mana dzīve ir viena. Mans radošais laiks ir viens, Džili. Jā. Tagad es izklausos ārprāti ideālistiski. Un es viņu gribu nodzīvot tā, kā es viņu izjūtu par pareizu. Labi. Viss. Un tagad tu vari... Zini, kas pats treģiskākais izsautējās. Es tev varu piekrist tam tekstam, ja? Bet tur ir, nu kā krievi saka, lukavstu. Ā, nu aiziet, nu dod pretī. Ar šo tekstu es varu attaisnot deipko. Kāpēc man... Labi. Pēdējā inside informācija. O, aiziet. Aiziet. Mēs tā tagad viņu klačojamies. Nu, labi. Kad tu ej ar jauniešiem ģērtē iekšā ar savējiem, un tad ir konflikts, un akal tev kaut kas nepatīk, un akal tu vairs tur neesi. Oi,
super. Pakomentē man šo. Man vajag patīk šīs tās balmas. Nu, bet nu, teatra vidi, tu pats saproti, visi visu zina. Es tev godīgi izstāstīšu, kāda ir situācija. Bija tā, ka Alvis Hermans, tā kā man bija konflikts ar Nacionālo teātri, vienīgais no režisoriem, kurš man piezvanīja. Publiski aizstāvēja? Protams, ne altruistisku pēc, bet protams. Skaidrs, nu viņš arī godīgi man arī atzina. Vairāk turot rūpu par savu situāciju. Jā, bet vienalga, es šausmīgi priecīgs, ka viņš man piezvanīja, mani atbalstīja, saprata, ka es esmu diezgan lielos sūdos. Viņš arī saprata, un viņš saprata, ka man nav nekādu izredžu, un to viņš arī saprata. Diezgan ātri. Man viņš piedāvāja nākt sākumā štatā, kā režisors. Tad kaut kādu iemeslu dēļ šīs domas viņam mainījās, un tomēr ne vienkārši. Viņam mainījās? Viņam. Tev nepatīkā galva nosīmi? Nē, absolūti. Es pat biju kaut kā iekars, un biju domāt, aiziet ejam štatā. Es pat biju pat gandrīz piekritis, bet tur bija kaut kādas iemeslas. Nezinu, tas jākomentē Alvim. Viņš tev saka, nāc štatā, un vienā dienā viņš saka, nenāc. Nu jā, nu tā mums izmainīja, viņam izmainījās, man... Viņš kaut kā to motivēja, nu kaut kā... Nē, tas finanses, viņš teica, ka nav izdevīgi, ka man tas nebūs izdevīgi. Ka tev nav izdevīgi. Ka man nav izdevīgi, un nezinu. Tad baigais prieks, viņš bija atnācis uz manu studentu izrādi, rīt būs labāk, viņš nostījās manu studentu, viņam ļoti patika tā izrāde. Viņš piedāvāja maniem studentiem iet, jā, tā ir taisnība, bet tad atkal izmainījās situācija, bet ne. Viņam nepatika tā izrāde? Nē, viņam patika tā izrāde. Es domāju, tas ir saistīts arī ar to, ka nu kā Alvis ir mākslinieckais vadītājs, viņam ir tiesības pieņemt lēmumus, kad viņš grib un kā viņš grib. Viņš kā nobijās no tevis, nevar čūst uz audzēt. Tas jājautā viņam, es nezinu. Es domāju, ka es arī atkal saku, Alvis ir mākslinieckais vadītājs, kā viņš grib, kā viņš rīkojas. Viņam ir tiesības. Tu nevienu izrādi tur tagad netaisīs. Šobrīd mums vēl ir sarunas, ka es taisīšu tur izrādi, bet mēs neesam vēl vienojušies par izrādi. Bet par jauniešiem nē. Izklausās nenormāli komplicēti. Ko lūdzu? Izklausās nenormāli komplicēti. Nē, nu. Nāc štatā, nāc iekšā, nē, štatā nevarēs, tev nav izdevīgi, kaut ko taisi, nē. Nē, nu tas jāprasa Alvim, tev jāintervē Alvis. Nē, es tikai jautāju, vai tu arī nav. Šajā stocijā nebeidz? Nē, mēs ne... Nē, es nebēgu absolūti nē. Nu, absolūti nē. Es runāju... Šoreiz viss bumbiņa viņa pusē. Bumbiņa viņa pusē, jā. Protams, es meklēju materiālu, es viņam piedāvāju, viņš ir mākslinieckais vadītājs, viņam ir tiesības atteikt materiālu, tiesības akceptēt. Šobrīd notiek saruna šajā līmenī. Par jauniešiem, nē, es nekur neju ar jauniešiem, es nezinu, kādu jauno Rīgas teātri. Šobrīd viss paliek tā, ka viņi tiek kastingoti uz kaut kādām lomām, ja viņam nepieciešami jauni aktieri. Šobrīd tāda situācija ir tāda. Tev ir viedoklis, kāpēc no visas, no visiem te, no 18-20 studentiem, kas viņam bija šobrīd, teātrī palikuši 6 štatā. Jā, man ir viedoklis. Padalīsies? Jā, es kā pedagogs padalīšos. Kā es biju klāt, nu es nebiju klāt, es nestrādāju ar šiem jauniešiem. Es redzēju, kā viņi attīstās. Es domāju, ka problēma ir tā, tas ir ļoti traumatiski un bīstami jauniešiem jau sajusties kā aktieriem pirmajā kursā. Attiecīgi, viņi gāja uzreiz izrādes spēlēt. Viņi gāja spēlēt izrādes. Un tas ir par ļoti, biļetēm jā, uzreiz un, viņi bija. Un tas ir tīri no pedagoģiskā viedokļa, tas ir ārprātīgi bīstami, jo jaunietim liekas, ka, nu kā, es jau esmu jaunā Rīgas teātrī. Es jau pelnu naudiņu. Un es domāju, ka Alvis kā tāds sirsnīgs tēvs un tāds rūpi uzņēmās, viņš uzreiz viņus ielēja teātri, es arī saprotu viņu sajūtu, es zinu, kā ir būt pedagogam, ko tu pie viņus tā gribi tā apkamt visus un dot viņiem iespēju. Es domāju, ka viņš kā tēvs bija pārāk labs un iedeva pa daudz iespējas viņiem pa ātru. Tas viņus sabojā? Jā, protams. Nu, iedomājies, kas tev psihi notiek, ka tu jau spēlē jaunā Rīgas teātrī 20 gados un tev aplaudē. Un tev vēl naudiņu samaksā. Un tev naudiņu samaksā. Un iedomājies, salīdzinot ar maniem studentiem, kur vispār vēl nezinu, kurā teātrī viņi būs un ko viņi darīs. Un viņi ir spiesti cīnīties, spiesti visu laiku sev pierādīt, spiesti neatlaist.
Bet tas komforts ir bīstams. Nu, viss tā darīja. Tas savulaik ar... Runāju arī... Pēc pēkšņu uzvārds pazuda pat nelaiķi romānu, nu, kas paņēma segliņu. Pēkšņu Sigalovs vīrs. Nu, to Sigalovs vīru? Nepēkšņu. Tulī pateikšu. Nu, viņš čomas bija, un es pēkšņu neatceros uzvārdu. Jā. Jau, man arī izkrita. Nu, es zinu. Jā. Nu, viņš teica, ka ir baigi grūta, kaut vai no pirmā kursa, ja tu ir praksē, teātrī, tu esi iekšā, tu mācies no partneriem, ideāli, jo ātrāk, jo labāk, ja kāds tevi ņem mauc. Mhm. Es saprotu šajā gadījumā, ka mēs nestrādājam vecākiem partneriem, mēs esam kursa ietvaros, stāstam savus stāstiņus un tā ir izrāde. Ja? Mēs neesam it kā miedarbībā ar citas paudzes aktīriem. Mhm. Viņš teica, ka tas vajag krūti, un tāpat kā Raikins arī vienmēr teica, ka tas ir krūti. Nē, tas ir, zini, meistar teātrs. Es domāju, ka Āvis gāja meistar teātra nu, ceļu. Un viņš gribēja, viņu, nu, arī tā bija, viņš to arī publiski teica, ka viņš atrada jauniešu, kas atbilst viņu asins grupai, kuri var integrēties un strādāt pēc tās pašas metodes, kā viņš strādāja un izaudzināja savus aktierus. Bet tā divreiz tajā pašā upē ir grūti iekāpt. Tāpēc tu uzskati, ka tā bija greiza pieeja un rezultāts tāds, ka ir palikuši no viss tā bara seši cilvēki. Jā, jo redzi, viņiem nebija jau baigi ko spēlēt. Nu, viņiem palika, varbūt citam palika ļoti garlaicīgi. Bet tagad saprot, ka no jūsu kursa viņš ņem vietā aktierus, jo viņam pietrūks, kas spēlē. Nu jā, nu tāpēc, ka viņi aizgāja prom. Nu nav viņam, kas spēlē. Tu saproti, kāpēc viņi aizgāja prom? Tāpēc, ka Alvis viņus izmetoja, viņi paši gribēja iet prom. Es domāju, tas jājautā viņiem, es ne viņu vietā nevaru pateikt. Tu visu zini, taču zini. Nē, nu, es saku, ka negribu palikt tādā baumu limnī, bet es pieļauju, ka, nezinu, es tikai varu minēt, ka kādam palika garlaicīgi, viņš saprot, ka viņam nebūs nekādu lomu lielu. Jāsaprot, ka tie ir ambiciozi, jauni cilvēki. Tāpēc, kur tu aizies, kur tu dabūsi tās lielās lomas? Tagad tu aizies no IRT, no baigās vietas un normālas algas, uz kuriem? Nu, uz Dāles teātra aizgāja viena aktris. Nu, viena, pat taisnonoši. Jā, nu, pat taisnonoši. Maybe varbūt pats lielāka alga, okei, okay. To es vēl saprotu. Bet to izainoši tātad, tev neviens vēl nav paņēmis, nu, kur tu liksi? Nekur. Lai cīnās. Turklāt Seņkovs un ko visu laiku taisi jaunus partijas, tagad vēl. Dēls jāuzsais kaut kur konģenē vēl kontrabandas kursu. Kontrabandas kursu. Nu, jā. Un tagad es vēl redzēju 24. Gadā vai 25. Vakal jaunu kursu pieņem. Jā. A kur viņiem visiem likties? Štoti pilni? Šobrīd tas ir mīts par aktieru pārprodukciju. Šobrīd absolūti vajadzīgi nacionālā teātrī. Nenormāli jauni aktieri. Bet. Jūs gadiem viņus ražot nāk? Paga, ne gadiem, ne katru gadu. Pa 15 cilvēkiem gandrīz katru gadu nāk ne ārā. Ne katru gadu, ik pēc diviem gadiem. Bet vesels bars. Nu, pagaidi, skaties. Paņem štatos kādus divus, trīs, pārie, nu, kur paliek. Paskaties, nāc Valmieras teātras pēdējo ņemumu. Viss aizgās Valmieras teātri. Labi, Valmieras teātrim paveicās. Jā. Jaunais Rīgas teātris. Arī kā aizgāja. Nu, protams, daži aizgāja prom, palika pieci. Pieci, manuprāt, palika. Šis kurs, kas tagad, ar kuru es strādāju, viņiem ir atvērts. Nacionālais teātris, jaunais Rīgas teātris, iespējams arī Dailes teātris, jo Dailes teātri nav jauno šobrīd, viņi, nu, viņiem ir kontrabandas kurs, kā tu teici, ja? Bet tur nav garants, ka tur kaut kas izveidosies. Un tu saki, jērtē, jo jums tikko jaunieši pabeidza un jums tagad vajag jaunus aktīvus. Nopietni tas izklausās. Bet, Džilbi, tu taču labi zini, ka ne visi, kas iestājas, pabeidz, viņi tiešām ir izvēlējušies pareizo profesiju un pareizās studijas. Nevienmēr... Nu, ne tādā proporcijā, no 18, 6 palīgi. Tu saki, pa kuru kursu tagad? Jete. Tur nebija 18. Tur nebija, nē, tur nebija 18. Nu, labi, 16, ok. Nu, palika 5. Nu, bet, pat 5. Nē, nu, nē, nu 5, nu vairāk. Nu, šobrīd es zināju, ka 6, tu jau man šobrīd štatā, vēl viens ir aizgājis. Man liekas, ka štatā 5 ir jāpaskatās. Es... Labi. Nu, nav svarīgi. Jā, bet tev liekas visu laiku jāražo un ražo. Jā. Jo, zin kā, tā mēs atradīsim talantus.
Jo es arī saviem jauniešiem arī saku, ka tad, kad jūs pabeidzat šī izglītība, jums tāpat noderēs citās profesijās. Nav obligāti jābūt par aktieri. Jā, tikai droši vien viņiem diezgan apkārt jāapskat, ka viņiem vienā brīdī to ir jāsajūt. Man patīk, ka pēdējā laikā arī daži aktieri to sajūt un nemoki sevi. Tu vēl esi jauns, tu vēl vari visu kaut kur citur paspēt. Ja tev šitā lieta nav aizgājis, nebūs tā pēkšņi, tu 40 gados baigi uzziedēsi. Ir gadījumi, bet ļoti rēti. Bet jā, nu, ja tev uz 40 gadiem, tu esi tomēr otrā plānā, ļoti nemokies. Ej, dari citas lietas, un dzīve ir vaļā. Un... Es pilnīgi tev piekrītu, Džil, man liekas, ka ir aktieri profesijā arī viņiem... lai mēs saprastu arī, vai jaunie spēs izdzīvot, pirmkārt, viņiem jādod ļoti sākumā sarežģīti uzdevumi, kas ir ļoti svarīgi teātri, ja viņi ieiet. Un tad ļoti skaidri izkristalizējas tev. Viņi paši aizies. Viņi paši sapratīs, ka es te nebūšu vadošais. Bet ir tādi aktieri, grupa, kuri samierinās ar to, ka viņi ir trešais, otrais plāns. Un tad viņi cer nomainīšu vadību, un es būšu abas pirmais plāns. Jā, tieši tā. Un tad es spēju revolūcijas. Nomainot vadību, ka viņi būs pirmais. Un tieši, teiksim, pēc manas tur nomainīšanas, arī tas otrais plāns arī palicis ir otrais plāns. Reāli nekas viņi tur pat ir. Protams. Bet es saprotu, ka tas ir nenopriekš aktieri, profesija balsī diezgan lielu patmīlību, atzīt sev, ka problēma ir manī. Nē, viņam liekas režisori, ne to vadība, blīn, tikai ne es. Nav problēma manī, viss apstākļi, viss nepareizi. Un tad, kad viņš nonāk līdz tām, ka viņš saprot, ka arī tajā otrā plānā viņš tā var ielikties, kāpēc tam viņu paņems tur tālāk, viņu man otrais plāns, tas varēja Hamlets. Un šitā ir lielā problēma, ka viņam tik grūti atzīties. Es piekrītu. Ka tā ir tava problēma, nevis vadības. Bet tāda ir aktiera daba. Tādi, un galvenais, viņi visi domā, ka viņi var nospēlēt Hamletu. Un tu viņus nepārliecinās uz pretēju. Nē, absolūti ne. Un aktieru daba ir ļoti... zin kā, nelaic Mihails Gruzdavs, visu cieņu viņa izdarītajiem un pedagoģiskam darbam. Nu, kā viņš teica, visi aktieri ir mauki. Mauki. Jā. Tā ir, jā. Bet es arī tāpat to saku, ka jāmīl. Nu, viņus ir jāmīl, bet viņus arī nevar nemīlēt. Šito es tam nevaru piekrast. Šito, nu, vienmēr liekas tik liela, ja mēs runājam tiešām par īstu mīlestību, nevis, tā, aborotrieči, režisori, es zinu, ko viņi runā par aktieriem, bet viņi vienmēr intervijā saka, es mīlu aktieru. Viņus nav jāmīl, manā skatījumā nav jāmīl, ar viņiem profesionāli jāsadarbojās. Jo, mīlestība nav gribas. Labi, Džil, man ir jautājums, bet nesiemīlējies kādā aktrisē? Nē. Kā tēlā, nevis es nedrunāju par sūsību. Jā, tā var gadīties. Nu, jā, tā var gadīties. Jā, bet nevis viņus ir jāmīl. Nē, jā, tas ir man noteikti caur dienu. Skaties uz to vienu cilvēku, un pēkšņi viņš tā tik ļoti patīk. Nē, Džīli, man liekas. Un viņš ir tik talentīgs un ģeniāls, ka tev liek... Tas nav tā, nevis jāmīl, bet tas ir bišķi tā kā analoga bērniem. Nu, viņiem bišķi jāuklējās. Nu, ir bišķi. Jāuklējās? Nu, ka tev viņš ir jāpasaka dībēnu vai jāpaklāt galviņu. Nu, es varbūt tādā plāksnē domāju, ka viņi ir mazlietiņa... Ar viņiem ir jāspēlējies. Jādod viņam arī uzmanību visu laiku. Tieši tā uzmanība. Tas, ko es nedaru iešķirībā no Ojāra. Jā. Viņš vienmēr pieeja, katru parunās atšķemdīts. Man vienmēr, man tā bišķi divkosība tajā visā. Es zinu, bet es negribu. Bet tas ir jādara. Es daru to tikai tad, kad tu tiešām kruta nospēlē. Es tev pateicu. Ja tu tā savu, es par tevi esmu pozitīvs, bet es lieki neiešu. Man tik predabiski tas viss ir. Un tieši tas arī lēnām viņiem krājās apīdējot. Tu neanāci, viņus tur neapaklēja, tā kā Rubens to darīja. Un tad tur visiem sakrājās kaut kas. Diemžēl. Diemžēl, jā. Un tad ir čau. Jā, jo viņi tieši tā, man nav uzmanības. Viņi jau kā bērni, viņi augs uzmanības. Bet tas ir šausmīgi. Tie ir pieauguši cilvēki profesionāli. Es gribu, mēs rājam profesionāli, es tās izrādu kopā ar jums. Mēs esam profesionāli, mēs vienkārši darām savu darbu.
Man nav tevi jāmīl, tev nav mani jāmīl. Mēs darām lietu kopīgi. Ne, te es tev arī gribētu piekrist reizēm. Man tā ir liela problēma. Man to jau ir kolēģi teikuši, ka es pieķeros šausmīgi aktieriem. Nu, vai studentiem. Un tad ir šausmīgi sāpīgi, ka viņi tevi... gandrīz lielākoties piečakarē. Bet es neko nevaru darīt. Es šausmīgi pieķeros viņam. Bet iedomājies, kā tev nepieķerties tam? Skaidrs, viņš realizē to nu, jā, kaut kādu iztēli, un viņš ar visu atdevi to dara. Nu, skaidrs, tu taču to novērtē, un tu pieķerē, protams. Tu esi pateicīgs viņam, ka viņš tajā aiziet cietajā procesā. Un tu zini, ka tas nav viegli, bet viņš to dara. Nu, viņš tev visi... bēm jasenis, bet viņš izdara. Un tad tu viņu nociedi. un pēc mēneša viņš tev pasūta. Jā. Mm-hmm. Pareizais atslēgas vārds ir nocieni. Nav jāmīl. Un neviens aktieris ir režisors nemīl. Tas ir, es to taču nezinu. Nu jā, tu baigi nevar aizrauties. Tikai tik, cik viņiem tas ir izdevīgi. Tu esi topā, tāpēc mēs tevi draudzēsimies. Mm. Labi, pēdējais eksidents ar Alvi Hermeņu paziņojumu, kā neatjaunos smiļa bildi. Jā, lasīja. Droši vien es to vaibu pats pavilku jau kaut kādos džīspatos, jo blīn, nu, tā situācija ir tā izmainījusies, ka tagad liekas smieklīgi. Arī tās pērmiņu naktas atzīmē, nu, cilvēka dzimšanas dienu, kurš tik dedzīgi ir sadarbojies gan ar fašistisko režīmu, gan ar uzreiz komunistisko, turklāt momentā, kā okupācija tā esreiz tā pirmajās rindās un ordeņi un viss pārējais, un viņš tur vēl, bet valdībā gan rīz vai iegāja un visādas kļauzes rakstīja par visiem un lā, lā, lā. Nu, ko tu par to saki? Vai tas ir tik komplicēts jautājums? Es zinu. Riktīgi. Zini kā, nu, it visos katrā var saskatīt kaut kādu zinām divkosību, jebkurā situācijā, ja grib saskatīt. Ir ļoti daudz situācijas, kur to nevar saskatīt, un tu tiešām redzi, ka tā ir kaut kāda cilvēka pārliecība, viņš tam tic. Svēti tic, un viņš iespējams tajā brīdī uzskata, ka tiešām tas ir pareizi. Mēs kaut kādā dzīves periodā paši nepamanam, cik mēs arī, paši arī es esmu par sevi var to teikt, paliekam divkosīgi, un mēs pirms gada teicām vienu, pēc tam mēs mainam domas. Un mēs, mākslinieki, mēs esam bijis šizofrēniski, un mēs varam bļaut vienu un pēc domā citu. Piemēram, man neuztrauc šobrīd pēdējā aktualitāte, ir tur smiļģi bildi, nav tur smiļģi bildi. Man godīgi sakot, tas jautājums neuztrauc. Man vairāk uztrauc cits jautājums, par ko es gribētu ar tevi parunāt, ko tu domā. Bet šito vēl arī pavēst. Man, piemēram, arī te daudzi pārmetīs droši par Krimovu tagad, nu, vai Krimovs ir tiesīgs taisīt uz Nacionālā teātra skatuves, ja izrāda, noteikti būs bļāvēji. Alvis viņu nošuva. Viņš jau saka mēģināt pie Alvis. Jā, jā, nu bija. Un būs noteikti parādīsies. Mums ar to, man ar to arī kaut kāds jāuzņemās atbildību, jo es viņu uzaicināju. Bet tagad ir cits jautājums, ka viņi saka, vai tā nav maigā vara. Bet man ir uzmanīgi iestēties, vai nav gadījumā maigā vara kaut kur citur, ko mēs nepamanām. Nu, kur? Piemēram, Dailes teātrs, kurš mierīgi sev pārdod Rietumbankai. Es domāju, es nebūšu speciāls, neteikšu faktos, kas ir Rietumbanka. Mēs zinām kontekstu. Kontekstu mēs saprotam. Mm-hmm. Mēs svinam spēlmaiņu naktī smiļģi dzimšanas dienu. Mēs klausamies no Stavšava dziesmu. Un mēs izējam ārā saņemot savas balvas. Rietumbanku, plāksni redzam. Un, piedod, man tas, piemēram, nokārtina daudz vairāk nekā, vai šis mākslinieks, es atvainos vēl pie tam mākslinieks, kurš kritizē Putina režīmu un kurš ir bēglis. Skaidrs, ka visiem ir imperiālismu iezīmes. Visiem amerikāņiem, krieviem. Mēs tad pa Krimā. Bet pa Krimovu konkrēti, ja? Paskatīsimies, es to izrādu vēl neesmu redzējis, tāpēc es nevaru spriest. Es klausies viņu to interviju pie Dūģa. Es arī, jā, man liekas, viņu redzēju, jā. Kaut kas man tur norezenēja neforši. Jā, viņš kaut kādu tur satraukumu, ok, man tur vārnu noņēma, bet galvenais, ka to izrādu tur spēlē Maskavā. Nopietni, šajā kontekstā tev ir svarīgi, ka to izrādu tur spēlē. Nopietni.
Nu, viņš ir mākslinieks. Nu, tas nav attaisnojums. Nē, tas mākslinieks, es piekrītu. Tas arī nav. Drīzāk vēl pat ir atbildība nekā attaisnojums. Jo tagad viss šitie glumie, Bogomolovi, Mironovi un viss šitie Maškovi un blā, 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 Pelcovi un blīn. Mironovi, nu visi vienkārši. Un tu pēkšņi saproti, un vai tieši šajā kontekstā nav stāsts par to, ka, ja mēs tomēr, nu, bļaļ, nu, vismaz pārstājām svinēt to smiļģa dzimšanas dienu, viņš momentāri hitlerisko režīmu ar fašistiem sastrādājas, momentāri šo, tas tā, ka viņš pirmajā zina, tā kā es. Tas nav tā, ka tu kaut kur sēdi, tā kā šobrīd Raikins, ja? Jā, viņam grūti tur nosēdēt, viņš tur mokās tajās intervijās, lai neko neradītu problēmas, bet tu redzi, bļin, nu, kur es likšos, tāpēc es kaut ko. Bet, Džil, liekam mieru smilģi, sākam jā, no sevis. Pali, jā, bet sākam, kas nē, mums notiek. Nē, nepareizi. Ja mēs esam, ka tas ir ok, tas, ko pareizi Alvis saka, ja nāk krievi, tad visi aktēri, nu kā mums ir paraugs smilģis, bļaļ, mūsu ģēnijs, viņš darīja, sadarbojās ar okupācijas varām, a, ko mēs labāki pa smilģi? Nē, sakam, ka tas nav ok. Īpaši šobrīdējā situācijā, kad mēs sākam to izvērtēt, sākam ar to, a, ko mēs te moralizējam par kaut kādām lietām un par īstiem raksturiem, tā tālāk, ja mēs tagad svinam šitā Džeka dzimšanas dienu. Nē, Džili. Ok, nu bāc. Bet es jau piekrītu, ka mums nevajag autoritātes uzskatīt un likt pie sienas varbūt tos konjunktūristus un tam līdzīgi. Esam spēlmaņu nakt 1. Decembrī. Netais, nesmiļam vairs smiļu dzimšanas dienu. Nu, tad davai, Viļa Lāča romāni arī nav tik sūdīgi, nu, ja pavēlām šai jā. Bet, Džili, bet tomēr atgriežamies pie tā, ko mēs šobrīd darām. Nevis tas, kas bija, kāds tas cilvēks viņš bija. Bet mēs sakām, ko mums šobrīd darīt, ja mūsu piemērs šāds. Atnāk krievi un aktieri makal, un viss ir, mums ir piemērs, kā sadarboties ar šīm okupācijas varām. Un re, kur ir piemērs, un mēs tā arī darām. Mēs neizdarām nekādus secinājumus. Ja mēs nepārvērtējam to pagātni. Maybe pirms 10 gadiem bija savādāk, bet šobrīd tiešām jā, tas ir tā, kā ir. Bet ko mēs šobrīd darām? Nu, piemēram, es saku, pārdoties, pārdodamies. Mēs reāli teātra māksla ir sevi pārdevusi jau. Bet teātra jautājums ir, smilģi bilde neizmainīs lietu, ja mēs nesāksim par saviem darbiem. Nē, nu labi, bet tā ir, tas arī ir darbs, neuzlikt vairs to bildi. Nē, tā, nomainīt šo darbība, dzimšanas dienu un vienkārši spēmuņu nākts. Es nezinu, par tām naudām tas vienmēr dīvaini, nu šobrīd, ka mēs varam kaut kādu arābu naudu investēt 3 miljārdi Rīgā. Bet kaut ko viņi tur ar to Baltkrieviju. Bļēt, tev ir jādomā par valsts interesēm, nevis bļēt par kaut kādu bļēt PR-u. Paņem tos 3 miljārdus, to, ko viņi te visu uzbūvēs, tas paliks mums. Nu, man tas šķiet dīvaini. Nu jā, bet tu, kā tu atbildi man gribēji? Nē, man absolūti bildes neuztrauc. Es tev prasīju viedokli par smiļģi. Smiļģi? Man ir pilnīgi vienalga. Es šobrīd uzskatu, ja tu pasniedz to tā. Tev tie virsaks tevi, ne tā. Senkovārs smiļģis ir pilnīgi vienalga. Nē, man nav vienalga. Es domāju, ka man nav vienalga tas, ka mēs pārdodamies Rietumbankai. Te nav runa par smiļģi, vai mēs svinām tad ne, tas mēs, tā ir pagātne. Šobrīd, es runāju par šobrīd. Dēļas teātris, nevis mēs. Es kaut kā tomēr uzskatu, ka teātra mākslas mēs sabiedrība esam viena. Un es domāju, ka man, piemēram, godīgi sakot, tas ļoti pazemoja. Tevi personīgi? Jā, man personīgi tas pazemoja. Man ir kauns īstenībā par to, ka mēs, kas gājām pretī Krievijas vēstniecībai, atceries to brīdi, ka tas laiks, kas bija? Neatceru, es negāju. Mēs, nu, es gāju. Es nav. Un mēs gājām, un mēs protestējām, un mēs bijām vienoti teātra sabiedrība. Pret ko? Mēs bijām nu, pret ārprātīgo Krievijas iebrukumu Ukrainā. Mēs bijām, mēs neatbalstam jebkādu veidu, nu, vienkārši prātam neaptveram agresiju pret neatkarīgu valsti. Un šī brīdī mēs pārdodam un ņemam naudu, kur cilvēki ir iesaistīti, atbalsta. Ja mēs paskatāmies no tāda viedokļa, ja mēs no viņiem paņemam naudu, viņiem paliek mazāk. Priekšrakatēm. Nu. Ja tā mēs skatāmies, mēs viņiem paņemam. Zini, tā nauda ir smieklīga, ko viņi dod.
priekš teātra. Es tikai redzēju ziņas. Tā ir smieklīgi. Kādā veidā, cik mēs samaksājām Krievijai par pagājušo gadu par sašķidrināto grāzi, 120 miljonu. Viss noteikti, visa Eiropa tirgojās. Paskaties, pat ja mēs paņemam, nu mēs runājam par to divkosību, tad jautājums, a, kāpēc mums no tā viss atteikties? Jā, gāzes vats iet cauri Ukrainai un Ukraina no tā pelna no Krieviem naudu. No Ukrainas iet gāzes vats uz Eiropu un Ukraina pelna naudu no Krieviem un viņiem ir ok viss. Viņi bīda biznesu. Nu varbūt, es tik smalki. A, kāpēc mums, vai mums nojādām par savā? Nu, bet kā, nu, kāpēc mēs nedomājam par savām interesēm? Visa Eiropa ar Krieviju tirgojas, un mēs tagad, mēs nevaram. Es esmu pārāk principiāls. Nu, bet kur tev te principi? Kāpēc, nu, esi, kāpēc tev liekas, ka Ukraina tirgojas ir ok? A mēs tirgojamies nav ok. Es tev nevaru, es nevaru, es to faktu nezinu par to, es tik smalki nezinu. Kā tu, caur kuriem tev prāt gāzes uz Eiropu, no Krievu iet? Es to nespēju. Paskaties kartē vienkārši. Nu labi, labi. Varbūt, kur viņš var aiziet, pa kurienu? Es nezinu, Čili. Nē, par to arī stāst. Jā, mums bet... ir jādomā par valsts interesēm, nevis par PR. Nu, par to divkosību. Jā, mēs aizlēksim Krievu numurus, bet tepat laikā mēs baigi tirgosimies ar to Krieviju. Viss notiek. Krievu numuri mašīnām. Bet viņiem tas ir izdevīgi. Viņiem vienkārši tā ir tieši tā maigā vara. Viņiem vienkārši visiem ir izdevīgi. Veidā. Piķis valda par pasauli. Nu, bet es nevaru sadarboties ar cilvēku, kurš... Bet visa Eiropa ar viņiem sadarbojās. Kāpēc mēs tagad esam kaut kādi unikāli? Lai viņi, nu, mans arī nav pieņemams. Ja ar Eiropu sadarbojas, tad mans nav pieņemams. Latvija arī. Vīna imports blīnus Krieviju ir viens no lielākajiem Latvijai. Gudrā ziņā esmu baigi vīlies. Kamī? Pasaulē. Lūk. Šausmīgi. Te mēs nonākam jautājumā. Es, piemēram, neesmu vīlies, tāpēc, ka man ir skaidrs cilvēks dzīvnieks. Nu, nekas nav mainījies. Vienmēr karo karos un viss tais būs. Es baigi vairs par to nesapos kaut kādā ziņā. Tu jau droši vien ņemsi automātinies karot tur ar... Tu man tikai tā kā zēk atprauktīvas jautājumas. Ar tām ļautenēm, ar automātu. Es nevaru, zin kā, es par to esmu arī domājis. Tiešām, pa īstām, bet domājis, ko darīt. Un es nevaru atbildēt šo jautājumu. Es gan varu. Es nevaru. Radīt, lai es kādu karotu. Es negribu karot nervien. Bet ja man nogalinās ģimene, es iet karot. Es ietu momentu. Nu, man nav ko zaudēt. Tādu apstākli, jā. Man tu būtu pilnīgi vienalga. Ai, ja nenogalina ģimeni? Es man pirmkārt būtu jāglāt ģimeni. Okupēja tavu valsti, nē, es... bet ģimeni nenogalina. Jā, Džilu, tas tik skeptis. Man patīk, tos cīnīsums ir brīnišķīgs. Bet es visticamāk pirmkārt, ko es darītu, es tiešām mēģinātu paglābt ģimeni. Izglābt, nu kaut kur... Aizbraucam. Jā, aizbraukt, jā, protams. Bet dabiski. Par zemi. Es reizēm skatījos padomu laikos, ka viņi tur... No rītajās filmās, kad skaties, nu, blēd, par kaut kādu kalnainu, kaut kādu, blēd, fucking kalnainu vīdiņu viņi cīnās un visi iet bojā. Gan tie, jo! Nē, nu, protams. Kam jau tur neviens pat dzīvot nevar tevos tur kalniņos ar tām dažām zālītēm? Nu, karš ir absurds. Gan jums vajag? Nē, nu, karš ir jocīga lieta. Ko jūs tur karojat? Jā, piekrītu, tas ir jocīgi. Bet zin kā, bet... Es kaut kā ticu, ka es piekrītu, ka karš nekad neko nav atrisinājis. Nu, tā kā totāli neko. Es karotu par to, ko es varu darīt. Jo šobrīd es skatoties, kas Krievijā notiek. Jo tu jau ar Vito pakaroji. Nu, labi, tas nesalīdzināms. Tu tādā karu, tā domā. Es nekaroju. Es vienkārši paņemu un pateicu, es ar jums nesadarbošos. Notinies, visu. Bet es nevaru pieņemt, es cīnīšos tikai tad, ja par to, kas man ir dārgs un viss. Tad mēs atgriežamies pie tām, principā, par ģimeni. Jā, ģimene ir ļoti svarīga lieta. Jā, nevis par kaut kādu dīvainu valsti, kur jau sen ir kaut kāds ļoti dīvains veidojums izveidojies. Nu, vienīgais, kas, ka mūs, to jau daudz ir teikuši, ka mēs esam valsts, tāpēc, ka mēs esam kultūra, mums ir valoda, kas mūs vieno.
viņi ir konstrukcija. Valsts vienmēr ir tāda nu, konstrukcija. Viņa ir ar savu satversmi, ar savu izdomātu. Nu, viņi ir izdomāti, skaidrs, ka viņi ir rakstīta. Bet, bet ka es varu, iedomājies, es Latvijā un tu, mēs, kas mēs būtu kādā lielā valstī, varbūt nekas, bet mēs varam darīt savu darbu. Varbūt mums iegārši nepaveicās, ka mēs nebijām lielā valstī. Jā, nu ceram. Mēs, ja mēs varam domāt. Šitien blīnu, dieviņš uzmeta lozi un mēģina uzsinkos Latvijā, Džilis Latvijā. Bet, bet piemēram, arī nu, es varu būt pateicīgs. Iedomājies, es varu nu, tā, būt režisors savā valstī. Tas ir krūta. Nu, es varbūt tāpēc iespējams... Tāpēc nevarētu būt citā valstī. Amerikā varbūt es nebūtu izsities. Tā varbūt tieši otrādāk. Tu limonus par to saņemt, ko tu šeit dari varbūt, par mazām naudiņām. Varbūt, varbūt. Es nezinu. Jo, piemēram, nu, es to tādu uzdošu jautājumu. Kā tev liekas? Nu, pieņemsim Krieviem apniku, uz Ukrainu paņems Latviju, ja? Jā. Ir rezonas tur 150 džekus noguldīt un... Tik un tā tas jautājums, nu, dažas stundas ilgāk. Vai laist viņus iekšā, kā saulē Parīze Hitleru ielaid iekšā, un kaut kā nebūtu izdzīvot, un mēs paliekam. Nevis noguldam tur visus večus un paildzinam par vienu dienu. Kā gudrāk. Nu, tu arī uzdevi jautājumu. Jā. Baigi labs jo, liekas, jautājums. Jo, liekas, aizstāvam tēvu zemītī un visus noguldinam večus un vienalga viņu iekaros, jo skaidrs tas pārspēks, nu, tas vienkārši nesalīdzinām, nav variantu. Vai vienkārši atdodam un ceram, ka kaut kādi politiskie lēmumi risinājumi NATO bāc, un viņi vienkārši izies ārā un mēs saglabāsim genofondu, teiksim tā. Vai tu veģili neatdodam? Nu, jautājums, ja mēs atdodam. Skaties. Visu laiku paļauties to NATO, tu redzi, kas notiek. Vakardien, piemēram, atkal kārtīvu reizi amerikāņu bāzi Sīrijā nobombardēja, trīs beigti, 30 ievainoti. Amerikāņi nav iespējīgi atbildēt. Viņu bāzes bombardē, viņu vēstniecības Irākā bombardē. Viņi nespēja atbildēt te Irānai, viņi mīž. Kādā veidā, ja viņu cilvēki iet bojā šobrīd, un viņi nesāk ar viņiem očīties, nu Amerikā, kaut ko, jā, simboliski esot. Kādā veidā mēs domājam, ka viņi nāks baigi mūsu aizstāvēt šeit, pohuj, visi piektie panti. Ja viņu džeki tagad iet bojā un viņi nemočī pretī, tad kur mēs iedomājamies, ka mūsu močīs un viņi nāks palīgā? Tas man tas vienmēr ir pilnīgs gļuks. Tas man arī vienmēr ir biedējis, jo tā politika ir tik sarežģīta. Lielā politika, es domāju. Reālā politika. Reālā, nu tā, kur ne visā mūsu, bet tā lielā. Es arī ik pa laikam palasu gan BBC ziņas, gan Medūzu, piemēram, Krievu. Es gribu saprast vispār, kas notiek, nu, izjust kontekstu. Un zini, mani to tās droši vien varētu nohētot par to, ka man ir kaut kāda intuīcija. Tu par to uztraucies. Bet mani intuīcija saka, ka īstenībā man ir aizdomas, ka mums pašiem būtu jācīnās. Neviens mums nenāk palīgā. Nē, bet ar ko cīnīties? Jo viņi ilgi domā par to, vai tie, kas ir iebrukti, īsti ir krievi, un tur paiet vēl kaut kāds laiks. Un man liek, tāpēc vien, es domāju, būtu mums pašiem jācīnās. Es nezinu, ko? Vai mēs izcīnām. Nu, jācīnās. Ar krieviem? Nu, bet kāpēc, ja Ukraiņi varēja pierādīt? Nu, bet tu, cik ir miljoni tur? Džilī, nu es atkal esmu pīcēs uz zirņu un ticu labi. Nē, nu, bet Ukraiņi 50 miljoni. Nu, es domāju, Latvijā ka... cik? Nepilni divi? Tu karos pret valsti, kurai esam 50, kurai ir visi ieroči. Es tiešām... A kā tev, Džilī? Nu, te man jautājums tev. A kā ir labāk mirt ar domu, ka tu esi par kaut ko cīnījies, vai bēgt un būt gļēvam? Kāpēc bēgt un būt gļēvam? Jo bēgšana ir... Vienkārši nekaro. Es kā pasaules iedzīvotājs, viss šīs robežas, bļēt, šī šaušana, cilvēku nogalināšana par zemes pleķīt, man tas liekas tāds murgs. Nu tāds murgs, tas ir tik debīgi. Nu kā uz to paskatās? Nu te jebkā kaut uz to paskatās. Nu nē, nu... Un arī, tagad, nu ja pēkšņi, es nebrīnos, ka tā lielā politika ir tāda, kā... Amerikāņi ok, akceptēja Krieviem trīs dienās paņemt Ukrainu, nu nepaņēma trīs dienās, sanāca šmuce, ja. Bet ka viņi, nu, pēkšņi nāks klājā, nu, pieņemsim, viņi ir akceptējuši Krieviem trīs dienās paņemt Ukrainu. Un ko mēs ar to visu savu bļiķi darīsim? Bet, nu darīsim? Kā, nu labi ienāktu Krievi, a ko tu darītu?
Ko es aizpistu kaut kur uz Āfriku? Es nekarošu ne ar vienu. Man, un es arī netaisīšu izrādes bļaļ par Puķinu, tā kā Smiļis to darīja. Es to nedarīšu. Tad pie dirs tas teātris. Es to nekad mūžā nedarīju. Kāpēc man ir pret to Smiļi? Es nekad vienmēr ir tāds. Ņēt. Jā, tas ir vispār par to Smiļi. Es nedarīšu neko. Es bļaļ rakšu tur kādam bļaļ dobes par 500 dolāriem mēnesi. Es tev piekrītu glorificēt cilvēku, kad bija konjunktūras. Nu, tagad atgriežoties atkal pie Smiļi. Mēs, tagad, es par to neesmu domājis vienkārši. Tad man uzdeva to jautājumu slasīju, bet es domāju, pēkšņi sapratu, laikam nav pareizi glorificēt cilvēks, kas bija konjunktūristi. Tas nav arī... Tas mums dot nākotnē paraugu. Jā. Kā uzvestīt. Bet tu tagad spēji iedomāties, kā viss Smiļģa fani. Tas pofīgi. Nu, redz, Alvas arī saprot, ka nu, tas ir muļķīgi likt viņa tagad bildi uz fasādu. Nu, tur ir konteksts ir mainījies. Es piekrītu. Saprot. Es arī piekrītu, ka pirms 10 gadiem mēs kaut kā uz to baigi vieglprātīgi skatījāmies. Kaut kā tas nebija aktuāli, un davai aizmirstam un vienkārši dzīvojam uz Labi, priekšu. Labi, bet tad jautājums, ka Krieva autors ir vērts iestudēt šodien? Es, diemžēl, atturētos, man ir kaut kāda iekšēja cenzūra. Es saku, nu, es piesadzu ar dvielīti, nu, tā kā es lasu tikai krieviski rietumu autors, jo viņi visu izdod. Kad es eju, teiksim, Itālijā pelēties, es ar vielīti piesadzu to grāmatas vāku. Jā. Jā. Mana iekšā cenzūra nostrādā. Mm. Man bišķi plus, es neklausos mašīnā, es reiz pārslēdzēju krievu dziesmas akcionēģi, man besī. Tepat liekas slovu pacenā, es noskatījos. Es vēl nenoskatījos. Es izraisīju tur kaut kādu tādu rezonanci, un godīgs, ja mēs apstrahējamies no visa. Jā. Tur vēl džeki nesasmērējušies, jauni jā, visi. Jā. Un plus, nu, ir labs scenārijs. Nu, viņš tiešām jaudīgi, tur nav nekādas propagandas. Mm-hmm. Tiešām, kā, ja mēs no visu apskatām, mākslas darbs sevī, yes, ok, darbojās. Es jau man vajadzēju noskaņot, jo es uzbraucu sīgai savai meitai 11 gadīgai, kura bija noskatījusies. Teicu, tu skaties šitos tebļi. A viņi saka, paskaties pats un tad parunāsim. Nu, tas nāca. Ko tu vari arī? Tu nevari pateikt, ka sūciet, un es redzēju. Nē, nu labi, tad viedoklis, piemēram, pa Krimovu. Kā tev liekas, krievu māksliniekiem ir? Tad jātaisa darbi šeit. Jā, Krimovs tomēr aizbraucu projām. Jā, man nepatika kaut kādas nianses viņai intervijā. Viņš tur vēl tomēr, ka viņam tik svarīgi tajā Maskavā izrādes, jo... Bet, nu, katrā ziņā viņš kaut kā, nu, viņš ir saprot, nu, ir tomēr, nu, arī ar manu cinismu ļaunums labais. Man vairāk, kā es domāju, kas notika no Stavšau, kur viņš pazuda. Tu zini kas kaut ko? Kas neko nezinu. Viņš kaut kur pazuda Krievijā. Nu, palika viņš Krievijā, tur, tika zinu. Darīja tur, Krievijas un pēc tam vairs neko nezinu. Kaut gan, nu, krūts mākslinieks un ļoti Vai žēl ne? Par viņu izvēli, jā. Es... Tas ir kaut kāds arī mans trieciens īstenībā atkal personīgi. Es viņu ļoti nu, cienu kā mākslinieku. Un man nav saprotama izvēle, jo viņa pat ir absurda izvēle. Es reizēm var saprast, nu, ka tu vari attaisnot, bet šeit es pat nevaru atrast attaisnojumu tam. Jo... Bet mēs nezinām, varbūt kaut kāda līdzinīgā mīlestība un figi, nezinu. Mēs nezinām, jā. Viņš nekur neko nav teicis, nekur neko... Bet, nu, nosodīt, viss mainās. Mēs neko nezinu. Pēc diviem gadiem viņš taisīs izrādes. Es ar šausmām, piemēram, kurš nav klāji atbalstījis, teiksim, Puķinu, Konstantīnu Raikinu, klausījos viņu interviju. Un viņš mocījās, un viņš tā, un šitā, nu, ķātrmajā žīziņa, jā, tā man, un, no, kā es varēju tu visus tagad pamest? Tāpēc lēgā... Jā, bet... Un ņivieri. Un vēl vairāk jaunais likums, ka teāts tikai pēc tādām vērtībām būs jātaisa, nu, vispār, nu. Bet Džili, piemēram, Hata, jā, vadītājs Habenskis, jā, es par to daudz domāju. Un tagad izvēle. Es iedomājos, ieliku sevi viņa vietā, nu, es būtu mākslinieks vadītājs, un tagad ir jautājums. Viņam piezvana, un droši ir no kaut kāda tur lielie cilvēki, un saka, tādu tekstu, vai nu jūs atbalstat, nu, darat to, kas ir jāizdara,
vai nu mēs jūs aktierus ņemam un iesaucam armijā. Un tagad tev kā mākslinieckam vadītājam ir jāizdara izvēle, vai nu tu ļauj saviem kolēģiem, tu viņus aizved nāvē, vai nu tu, es tagad neattaisno Habenski, es vienkārši pats sevi ieliku, un es uzskatu, viņš izdara izvēli. Viņš izdarīja izvēli un ļoti... Tu izdarīji izvēli tajā brīdī, kad tu paliec šeit un to dari. Jā, piekrītu. Nevis prom. Jā, viņš varēja mierīgi maukt prom. Pasaka, es nepiedalos. Jā. Ja tu paliec, tu esi cilvēks, kuram cilvēki tic, kurš spēlē daudz. Tas nozīmē, ka tu šo režīmu atbalsti, pēc tam arī to arī pasaki intervijās, ka tu atbalsti. Un līdz ar ne šī ir izvēle. Izvēle tā, ka tu tajā visā piedalies. Lūk, un tātad es atbalstu tos, ka tomēr kur, tos mākslinieks, kas mūk prom, yes. Viņš saka, es tajā nepiedalos. Yes. Un tā ir atbilde arī attiecībā uz to Krimolu. Yes. Es piekrītu, ka iespējams darbā būs ļoti daudz Krimova nu, tāda sentimentalizēšana, nu, par dzimteni un tamlīdzīgi, bet tas ok, tas pat, nu, mūsu latviešu trimdi, ir trimda viņa, arī tāpēc. Tas viņa rokas, ok. Jā. Nu kā, nu, viņš jau nevar pārstāt būt krievs. Jā. Mēs jau nerunājam par kaut kādu krievu kultūru, kura ir neatkarīgi no Puķina radusies. Jā. Nu, tā mums neko ļauna no nodarījis palielām šeit. Jā. Līdz ar to es ļoti sagaidu, ka tā būs forša izrāde. Rīt es ceru ar to svētību noskatīties. Jo tiešām man tas ir, nu man vienmēr viņa izrādes ir ļoti patikušas. Jā, viņš ir brīnišķīgs mākslinieks. Jā, tas ļoti interesanti, ka... Jo droši vien neviens no viņiem visiem negaidīja šo situāciju, kas notika ar Ukrainu. Un ka viņiem visiem bija jāizdara izvēle. Tas iedomāju, mēs pat nevaram izslēloties. Pieņemsim, mūsu valdība izdomāja bruņotos spēki ir tik jaudīgi, mēs uzbrukām Igaunijai. Kā tagad, ko man tagad darīt no Latvijas maukt projām? Tāpēc, ka mums ir mudaki, bļeļ, vienotība izdomāja uzbrukt Igaunijai un kaut kā mums ir vairāk ieroču, mēs kaut kā viņus arī močījam. Nu, iedomāju, nu, ko mēs plēžamies projām, jo mēs šo valsti vairs neatbalstām, mums ir... Nu kā? Un ja tu saki skaļi, ka es nepiekrītu, ka mēs uzbrukam Igaunijā, tev uzreiz 20 gadi cietums. Reizēm jau grūti tās izstēles pieļaut sev, ja viņas mums ir šeit un tagad. Mēs tā teorētiski varam, protams, saprotu, teātris baigi ilgi gāju uz to, lai man būtu savs teātris. Tagad es aizbeigšu, bet es taču atbildu par tiem cilvēkiem, par mākslu, blā, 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 tā ir viss man dzīve kā regins. Nu, tas varbūt arī attaisnojums arī būtu. Varbūt arī. Manā sacīs, nē. Nē, nu, attaisnojums viņiem, kāpēc viņš tur, nu, tā, jā, viņi cilvēki. Cenšas. Tev jau grūti sevi apist. Protams, tu protams, visu laiku meklē tos attaisnojumus. Bet zin ko, Džilies, par to daudz esmu domājis. A kā? Tiem cilvēkiem būs dzīvot pēc tam, kad tas viss beigsies. Es par to esmu daudz domājis, kā ar to sirdsapziņu sadzīvot. Jā, bet tu nezini, kā pasaule attīstās. Varbūt viņi visa pasaule tā veidosies, ka tur viss būs tā kā entos gadus Ziemeļkorejā, un viņi kādreiz būs tur nevirhu visai savai domāju, dzīvei pietiks. Nē, bet nu tas beigsies. Tas beigsies. Nezinu, kāpēc, lai tu, bet... tur beigtos. Mums jau vieta tagad viss skaties. Televīzija ir vienotības televīzija. Tie saucamies sabiedriskie mediji, viņi tipiski vienotības televīzija. Tur nav nekāda viedokļa sazvaršanas. Mēs jau ejam principā to pašu ceļu lēnām. Tikai tas vēl nav tik lai redzams. Nu, visur ir propaganda. Nu, viņa ne, ir... pat nav stāsts par propaganda. Kādā veidā tu... Nu, kādā veidā tu lēnām visu sagrābi un kādā veidā tas iet nu, uz to, kā mēs... Nu, kāds tu dod vēstījumus attiecīgi. Tāpēc jā. Es kādreiz sašutu pirms dažiem gadiem, kad es redzēju kaut kādu roļiku, ka tu aģitē par vēlēšanām. Ja es saprotu, ka tās vēlēšanas tikai tas ir apjebalovka, jo tā sistēma ir uztaisīta tāda, ka tur nav variantu, un tu saki, katrs, kurš neies, tas nav atbildīgs par savu valsti, un blam, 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 un man gan bēģi senkau nopietni. Un tie sūdi, kādos mēs esam, tu arī esi vainīgs, jo tu aģitē cilvēkus par to herņu. Vienīgais variants, kā kaut ko mainīt, ir nebalsot vispār. Es, ja tavu viedokli zinu, pa nebalsošu dzirdējis, nu, ka tu nebalso vispār.
Nē, nu, bet Džili, bet nu, kaut kas mums ar to valsti ir jādara. Mums viņa ir jāattīsta. A, kas to attīstīs, ja ne es? Tu? Nē, es varu. Nē. Nu, tu nē, es bet, es, bet es taču vēl varu. Sirdi, ko es uzjautinu, tu vēl vari, jā. Nu, bet man kaut kas šī jāizdara. Un tu man, man pārmet tajā, ka es neparakstos, es neparakstos uz šitiem te, kur es jūtu, kur ir Ierēģinu kaut kāda... Schēmā. Jā, kaut kādas schēmas bīda cilvēki. Un līdz ko es jūtu, Džili, ka ir kaut kāda schēma, pa ko es nezinu, man godīgi nestāsta, es uzreiz, man ir bloks. Un tā ir tā atbilde uz iepriekšējām sarunām, ko es tev teicu. Un tu man teiksi, Elmāra, tu nedzīvo reāli, tu... Tā nav. Nē, es negribu. Draudziņi, tā jauda, ja tu paliktu un turpinātu realizēt to programmu mākslā, un tu esi jaudīgs, un būt daudz vērtīgāk nekā pēc pirmā ierēģiņa. Viņi tev tā uztaisīja bišķiņu slazdiņu, un tu momentā iekritī, iežmiedz asts ar kājām un aizlaidies. Tu necīnījies ar to, tu aizbeigi. Nē, es cīnījos. Viņi te uztaisīja, nē. Un tu uzreiz viss čau, labi. Nē, Džili, nē, nu, Džili, es... Tu tiešām biji tik naivs, ka tu domāji, ka uztaisi skandālu un ierēģi mainīs viedokli. Jā. Padom, tu tiešām domāji? Jā, es ticēju tam. Tu ne, tiešām līdz šim nesaprati, ka ierēģi darbojas, viņi nekad neazīs savu, ka vaina ir viņu pusē. Nē, es gribēju tomēr. Tev bija vienu brīdi ilūzija. Nē, man bija ilūzija, ka norādīt uz problēmām. Nē, ne par problēmām. Tev bija ilūzija, ka viņi vienā brīdī noņems tomēr Vito un aizies tavu pusē. Par to tev nebija ilūzija. Man bija vienkārši elementāra cieņas un komunikācijas jautājums. Man nav 20. Un man vienkārši elementāri. Gribējās, lai šie ierēģi atnāk un saka, Elmāra, klausies, sūdi ir tādi. Un vai kaut kā viņus atrisinām, kā mēs viņus varam atrisināt. Viņi bija tik augstprātīgi, ka viņi uzskata mākslinieki ir tādi kuku. Nu, ar tu to nezinu. Nē, es to nezināju. Un es uzskatu, ka tas absolūti ir necienīgi pret mums, pret tevi, pret mani, pret kultūras cilvēkiem. Kultūras ministrija, es saprotu, varētu būt ekonomikas ministrija vai kaut kāda, ok, viņi nesaprot to lauku, bet kultūras ministrija īstenībā man nepatīk šī iesūnojusie ierēdniecība, kas tur jau gadiem, kuri nekād neatzīst skaidri savu vainu vieniem sadēļ, tāpēc, ka viņiem vienkārši elementāri bail zaudē savas vietas atkarībā no citiem, kuriem neuztrauc. Man ir divas lietas par šo. Man patika atslēgas vārds. Tavs man gribējās. Un otrs, ka tu kārto reizi pat ar tādu epatāžu ar viņiem lecoties, parādīja, cik viņi īzī vinnē. Tu parādīja, ka jā, viņu vāra ir bezgalīga. Jā. Un ka pat es te kaut ko uzspridžīju, ko par savu komandu mums nav variantu. Jā. Un viss. Un neviens tev neatbalstīja plašāk, kā tu pats esi teātri. Tas tā katrs pa sevi teātri. Jā, tas bija divāk, kad tu neatbalstīja. Pa sevi. O, tos tev gan nevajadzēja izbrīnīt. Nē, bet tas man arī izbrīnīja, Džili. Nu, tas tev nevajadzēja izbrīnīt. Nu, reāli izbrīnīja, godīgs. Tu domā, ka visi metīsies tev baigais tā? Nu, vispār vismaz kaut kādu atbalstu plecu man prasījās. Es godīgi tev pateikšu. Pat Zena Radzova teica, gada vilšanās Elmāra Seņkovas. Tas bija ļoti atsprātīgi. Un tas bija ļoti atsprātīgi. Bet vispār viņa to pēdējā laikā vajā. Viņa pirmā. Viņa vajā, bet es nezinu, kāpēc. Nu, tāpēc es to varēju. Kritiķiem nav interesanti, blīn, tie, kas jau ir norakti kaut kur zemāk, nav interesanti viņus močīt. Kritiķa izaicinājums ir močīt, nu, teiksim, Hermani, tagad tevi. Jā. Viņiem ir, nu, jauni izaicinājumi. Nu, kāds rezonants, bet Džilindžeru močīt, viņš jau ir nomačīts. Viņš tur kaut ko čībina, kaut ko uztais, izrāda skatīt tandāk, lai viņš tur ņemās. Jā. A, šitie te, kuri tur ir augšā, kritiķi savu pašapziņu un pašvērtību. Jā. Caur to paceļ. Oh, es tagad iemacīšu tev, tu esi uzsaucis tur, un es esmu svarīgāks. Bet, ja tu tā saki, bet tas ir šausmīgi sīk, ja? Kritika vispār ir par sīkumu. Nē, kaut gan, nu beidžu, es vispār gribu ticēt, ka kritika nē, var pacelt mākslinieku. Nu, Naumanis pacēla savā laikā. Nu, tu gribi, Naumanis, bļeģi, prasīja naudu, ja es devu, un tad viņš prasa nedēļu pirms firmizācijas neiedot. Pīķi reāli. Nopietni, tu viņam maksāji? Es, viņš man saka, aizdod zālēm 300 eiro, es viņam aizdodu.
Nākamreiz aizdod zālēm, kaut gan zinu, ka viņš spēlē, ja? Aizdod zālēm 400 eiro. Es aizdodu. Tagad nedēļa pirms pirmizrādes, un es zinu, ka viņš neaizdod to naudu. Nedēļa pirms Marijas Stjordas. Viņš zana, aizdod naudiņu. Es saku, nebūs normāli, tu man neaizdod. Žeit, kā viņš noraka pēc nedēļas. Un tad viņš sāk. Tagad saprati raskladu, ja? Mamajai, nu, tūkotāji viņas izrādēm. Nedēļa pirms pirmizrādes, aizdod naudiņu, zālēm, čipa zālēm. Neaizdosi noraciens. Iedosi. Es zinu divus režisors, kas maksāja un bija tādas recenzijas un teksti blīn. Dāles teātrim tieši šiem diviem režisoriem jādot izrādes taisīt vairāk. Jā. Bļaļ, nu, un tagad ir Normanda Naumaņa balva? Really? Bet, ka es zinu, cik tas ir negodīgi, nu, bļaļ, nu, tā kā... Bet man jautājums, direktori maksāja kritiķiem? Maksāja uzpēj? Es nezinu. Ar to jautājumu. Nē, to, es zinu vienu direktoru, Vītolu un Andri. Nē, nemaksā. Vienu brīdi mums arī bija tās aizspriedumas. Liepāja taisīja, Naciķis, Rubens taisīja. Tādus banketiņus pārtraukumā viņiem visādas maizītas. Nu jā, jā, tie visi. Es reiz Vītolam pateicu, mēs to nedarīsim. Nu, jā, mums nav jāpielē. Jā, tieši tā, kāpēc. Bet ar to mēs arī vairāk cietām. Jūs riktīgi cietāt, Džili, nu, jūs riktīgi cietāt. Nu jā, tā tas arī darbojās. Piemēram, starp citu man, kā mākslinieckam vadītājiem, arī bija princips, ka mēs netaisam šitos te banketiņus. Tas, tā ir vēl viena atšķirība. Jā, es uzreiz, es pirmajā uzreiz pēc izrādes, ok, banketas, kurš kritiķis grib nāk. Jo man bet nevis pārtraukumā kritiķi sanāk uz te viņiem noklāts galdiņš un visiem arī tiem sponsoriem un īpašiem viesiem. Zin kā, man nepatīk, tas ir vēl viens, es tā kā nāku no diezgan parastas ģimenes un vienkārši cilvēks, man nepatīk, ka tiek dalīti cilvēku vadās īpašās kastās. Viņš ir kaut VIP. Ko jā, VIP. Vēlns, ar ko tas īpašāks? Un tas ir tas, tā ir tā paudža atšķirība, kas man arī atšķira no jaunās vadības, et, piemēram, man tas nebija pieņemami. Un skatās, ka šī te tradīcija, Ojārs Rubens, es zinu, ka viņš arī to darīja. Viņš to kopa, respekt, respekt. Jā, viņš arī nē, tas arī strādā. Tas arī strādā. Ojārs jau super, viņš to veikli visus. Tieši tā. Tieši viņam tā. Sanāca arī tas viņam viss. Arī sanāca, viņš brīnišķīgs direktors bija. Un redz, un man liekas, ka tā mūsu tā paudža šķirība, ka mēs negribam izpatikt vai kaut kādā veidā mēģināt radīt. Es ne, un godīgi vēl viens iemesls, es nemāku. Es godīgi saku, es nemāku to darīt. Jā, klausot tavas intereses. Nu kā? Tu netici, ja? Es tiešām nemāku. Nu, tur tā, es tu pareizi, tu visiem tur paldies, paldies, visiem piebraucu, tādā ziņā visiem izpatīku, jauks, jā. Jā. Nu, jauks. Nevienā brīdī es nepateikšu kaut ko, nu labi, dažreiz tā kā es pa kairišu salomu. Es ļoti maz atradu kaut kādus tekstus, kur tu atļaujies. Nu, kaut ko pateikt. Tas tā kā pīpē tev sarunās, tev viņa jautāja, cik tu runā skaļi no tā, ko tu domā, un tu tur diezgan sūdīgs pats objektīvi novērtēji savus procentus. Jā. Cik tu atklātas. Okay. Bet tā ir taisnība. Labi, mēs varam ar tevi bezgalīgi mačīt. Aiziesim līdz krodziņam vēl pa dzērienu, izdzersim, bet pēdējais jautājums, ko es tev gribētu uzdot, un ko mēs tagad no tevis, labi, lielākai publikai, nu, studenti darbus viņi neredz. Jā. Šo sezonu mēs neredzēsim vairāk nevienu Elmāru Seņkovu izrādi? Nē. Nopietni? Nopietni. Pat ne tādu pēkšņu? Nē. Nākamā sezona tev ir kaut kāds? Sezona man ir plānots Klaipēdā, Lietuvā. Nu, labi, to mūsu skatītāji jā, neredzēs. Jā, diemžēl, bet... Es nezinu, vai es varu atklāt, bet es atklāšu. Nē, nē, neatklāšu. Pat sākas. Nē, es nevaru atklāt, bet es neesmu saskaņojies ar pašu autoru. Kāds svarība, ja tu esi parakstījies, ka to taisīs? Nē, nē, tāpēc, ka es neesmu piezinījis pašam autoram. Lūdzu, nesika autoru, pasaka, kurā teātrī. Ko lūdzu? Nesika autoru, pasaka, kurā teātrī. Klaipēdas drāmas teātrī es taisīšu. Nu labi, tu mēs... Jā, okay. Tur nē. Latviešu skatītājs. Liepājas teātris, jaunais mākslinieckas vadītājs Valters uzaicināja mani. Mēs esam kolēģi un forši, man prieks. Es man prieks pa Valteru. Bet tev tagad viņu jāatbalst, tev jāstājas nu, jā. Kaut kādu kasinieku. Nē, nē, man es tiešām Valteru ļoti cienu kā režisoru un atbalstu. Es domāju, es ceru, ka viņam izdosies Liepājā. Viņam nebūs viegli, bet nevienam mākslinieckam vadītājam nav viegli. Jau nav viegli, cik es zinu, jo es šobrīd iestudēju Liepājā, es jau zinu, ka jau nav viegli.
Un... Viņš jau pat no 1. februāra, bet jau nav viegli, vēl dažas dienas palika, bet jau nav viegli. Un tad es, skaidrs, jaunais Rīgas teātris, ar ko mums noris sarunas, un es domāju, ka tur droši vien kaut kas gaidāms. Beidzot, debija jaunā Rīgas teātrī, es tiešām to gribu izdarīt. Debitēt jaunā Rīgas teātrī. Dēlē, tos vismaz reizi vienu uzrādu uztaisīt. Jā, un Daila no mākslinieckā vadītāja, ja pradošā direktora precīzāk, es nesaņēmis nevienu uzaicinājumu personīgi. No Žagara ir bijuši daudzi mēģinājumi, bet kaut kā nav sakritis īsti ne materiāls. Jo es saprotu, ka viņi, grib, viņi man nevis aicina kā mākslinieku, bet viņi aicina mani kā nu, uztais mums lūdzu šito. Es saku, nu, man kaut kā neinteresē. Kā ražotāji. Ko tad? Kā ražotāji, nevis kā mākslinieki. Nu, kā ražotāji, jā. Bet fine, bet tas ir ok, man liekas, tas ir normāls spēles noteikumi. Tas ir vēl par to, ko mēs runājam, kas nenotika, jo pirms manas aiziešanas mēs jau vienojamies, ka to raktieru trupu un savu komandu nāc iekšā Dailes teātrī. Jā. Arī tas nenotika. Arī tas nereāli. Jā, Džīlī, tev ir jāiesprings, tad kaut kā netie. Man kaut kas ir jāizdomā. Bet tu vienā brīdī, nu skatīt, nu labi, 3-9, ok, es sāku vadīt 4-4, tev 4, vēl rezervīte, jā. Tad vēl ir Energizers ir, bet pēc 50 jau vadīt, jā. A kāpēc es nepietaisies Liepāju vadīt? Zin kā, Džili, man būtu jāpārvācās dzīvot ar ģimeni. Un tā kā, nē, kas? Nē, nē, nu, es negribēju meitai nodarīt pāri un mainīt skolu. Skolu man. Nē, nē, nu tiešām, es esmu rīdzinieks un es saprotu, lai varētu būt mākslinieks vadītājs Liepājā, tur tiešām ir jāpārvācās. Un ģimene, nu, ģimene nebija ar mieru. Ģimene nebija ar mieru. Tu apspriedi ģimeni? Es apspriedu, jā. Labi. Jā, es apspriedu, bet... Džili, nu, zin kā, vajag pauzīt, pēc nāca, okay, bet zin kā, Džili, es esmu šausmīgi priecīgs par to, ka es esmu ierakstījis sevi vēsturē kā mākslinieckais vadītājs, kurš nostrādāja gadu Nacionālā teātrī, pat pārspēja Kublinska, kurš bija 2 gadus. Tā kā, gandrīz citai Vilkārs, kurš bija 4 mēnešus mākslinieckais vadītājs, un saiku prādā, un viss beidās, bet bija... Ierakstīt sevi, dēlas tev ar mākslinieckā vadītājā. Es domāju, skatāmies visu ar humoru un būs labi. Skaidrs. Labi, Elmar, prieks bija ar tevi parunāties un man patīk, ka mēs tā varam forši atklāt parunāties. Forši, man arī prieks, ka tu uzēcināji. Jau nav baigi jāmānās neko. Forši, prieks. Man jau manā vecumā vēl jau vairāk, es lielāku brīvību dabūju iekšā. Man pafiga viss, es varu runāt to, ko es gribu. Tev vēl bišķi jādomā, jākontrolē situāciju. Bet, Džili, paldies tev, ka uzaicināji, un starp citu, es tevi šausmīgi cienu par to, ka tu esi godīgs, un arī par manām izrādēm izsakies godīgi. Tas ir ļoti liels rētums. Forši. Jā. Jo. Katram mums kaut kādu, kas mums patīk, katram kaut kas savs. Nu jā, tieši tā. Jo arī par Grieķiem, kur man īsti nav par ko padomāt, bet es nevaru nenovērtēt, nu, kāds tur darbs ieguldīts, un aktieriem tas ir vērtīgi, ja? Un cik skatītājiem tas cits jau dēļ. Par to, lai tu lauz galvu. Jā. Dāju, paldies. Labi, tev. Paldies tev. Paldies tev, paldies labākajām tieši saistes spēlēm pieaugušajiem, bet saip kazino. Un paldies baldām bāram restorānam. Sapcīt, tu esi pasēdējis fantastiska virtuve, Nē. Fantastiski vakari. Bet noteikti. Rītdienās, sestdienās aicinu tevi. Labi. Balzambārs restorāns, yes, cool. Tiekamies nākam pirmdienu.